Sveiks, Marek! Prieks tev redzēt Latvijā. Tie varbūt skatītāji, kas nezina, Mareks Gaļīnskis, Jekindārs. Agrāk tev sauc pa Jāru. Jā, man agrāk bija YR nicknames, un tad es sapratu, ka tas ir salīdzinot ar Jekindāru, man liekas. Man liekas, ka Jekindārs ir stilīgāks. Davai mēs varbūt tās darīsim savādāk, ka šiem būs tāda kā intervija, kuras vēlos parunāties tevīm, kuras vēlos, lai tu vairāk pastāst pats, nevis, kad es tev vienkārši uzdodu to standarta jautājumus. Un sāksim uzreiz, pastāst varbūt par savu bērnību. Kur tu esi uzaudzis, ko tu darīji, kā tev tur vecāki bija tā kā cieši vai kaut kāds sākuma posms. Tā būs tāda nostalģiska intervija. Šī būs tāda ir doma, Bet, es biju visu dzīvi dzīvojis Ziepniekalnā. Sanāk, pašā sākumā es dzīvoju tur ģimnastikas ielā, tagad es pārvācos, bet arī Ziepniekalnā. Un gājos Rīgas Angļu ģimnāzijā, tāda skola, kas ir, kā lai to paskaidrot? Viņa arī Ziepniekalnā, ne? Nē, tā ir vairāk uz, kad tu brauc uz Jūrmalas pusi, uz Spicas pusi pa to tiltu, Kārļa Ulmaņa gatava, man liekas, tā saucās. Okay. Un tad tur blakus ir tā skola. Jā, tā ir latviešu skola. Kāpēc tu uzsver latviešu skolu? Kas? Kāpēc tu uzsver, ka latviešu skola? Daudziem ir... Jo daudz cilvēku nesaprot, no kurienes es zinu gan krievu valodu, gan latviešu valodu. Un tad man vecāki ir, man mamma ir krieva un teica pols. Okay. Bet teica pols, poļu valodā nerunā, viņi abi divi krieviski runā. Yeah. Un tad krievu valodu zinu no family, no ģimenes, un tad latviešu valodu un angļu valodu es zinu no skolas. Tāpēc arī Riga English Grammar School. Un tur ir riktīgi uzsvērta angļu valoda arī. Es gan uzreiz skatītājiem atvainojos, esmu pilnīgi nosvīts un es vienkārši teku ārā karsts. Tas ir no manis. Jā, kā mēs vēlāk sapratīsim, Mareks tik hot, kad... Ko tu kā bērnībā, tu kā bērns? Tev bija kaut kāds jau datoru, konsoles, kaut kas tāds? Īstenībā kā, līdz kādos 6 gados, kad man bija kādi 6 gadi, dators jau bija, bet viņš nebija tik lietots spēlēm un tā, bet ar laiku... 6 gadi? Kurš gads tas ir? Kur gadu tu dzīvi? 99. dzimis. Tas 2005. Jā. Okay. Tad man uzdāvināja 1.6 disku uz dzimšanas dienu. CS 1.6. 1.6. Jā, un... Bet es baigi viņu tā nespēlēju, es spēlēju vairāk citas spēles, ko man teica spēlēt. Teica, tajā laikā spēlēju Warcraft 3, Heroes of Might and Magic 3. Tev ģimenē sensīts kāpāja? Jā, viņš arī, viņš vienu brīdi riktīgi WoW kāpāja. Jā. Viņš bija raid leader, tur vadīja tur tos raidus un visu tā pārējo. Un tad es sāku kaut kādos 12. Man bija 12, 13 apmēram gadi, un tad es arī sāku, bet es tur vairāk PvP spēlēju un kāpāju. Tad šis WoWs ir vislabākā spēle, ko esmu dzīvē spēlējis, reāli. Okay, tad īstenībā tā ir lieta, ko es patiem nezināju, ka tev tā kā sensīts arī gameoja. Tas ir arī viens lieta, varbūt, ko es skatos savā dzīvē, kā man 2 bērni aug, un es arī visu laiku pie kompu gameoju, streamoju vēl kaut ko, kā tas uz viņiem būs. Okay, diezgan interesanti. Un ko mamma spēlēja, vienkārši noskatījās, ka es ap 2? Nē, kā bija tā, ka viņi pasaka tētim, ka viņš daudz pie datora sēž, un tad mani groundoja, man aizliedz spēlēt datoru kādu laiciņu, bet tētis bija tāds, kurš varēja tur... Viņš pats spēlē, viņš tāds... Reku paruli uz lapiņas, ja kāds varētu. Bet es arī tajā laikā man satiku daudz draugus skolā, un tad tie draugi arī ved mani ārā, tāpēc man nebija bērnība tāda, ka es nosēdēju visu pie datora. Es diezgan sociāls cilvēks esmu, un tas ir laikam paldies maniem draugiem. Par tiem tīņgadiem, tev varbūt tās, kur draugi uzrodās visu, tad tu nemazām tā... Zanāc, tu sākumā tā kā spēlēji kaut kāds WoW, PvP, kaut ko tādu, kaut kāds standarts spēlīts, CS, tu teici 1.6, tas noteikti bija krievvalodā disks, vai ne? Tas kaut kādreiz pārdeva kādā Mego vai vēl kaut ko. Varētu tā būt. Es jau godīgi neatceros, bet man liekas varētu tā būt, jo es arī nemācēju angliski tajā vecumā vēl tik daudz. Es atceros, es spēlēju civilizāciju, arī labu tādu atmiņu. Es spēlēju civilizāciju, un kā es mācījos krievvalodu, man bija kādi 4 gadi, kādi 5-6 gadi, 4-5-6 apmēram. Un tad es katru reizi ieju civilizācijā, tur bija trešā civilizācija vēl tad bija, vai otrā. Un es tāds main menu ir, un tur viss krieviski rakstīts. Un es nesaprotu, kas tur rakstīts. Es tāds katru reizi, mama, что такое компания, что такое начать? Tāpēc, ka tie vārdi ir arī tādi, viņi ir... Kirilicā rakstīti, un es nemācēju, tad vēl normāli tā saprast, kas tie vārdi. Ģimenē jums tā kā jūs runājāt, kad saka vecāki runāja krieviski, bet tev vairāk, tev jau no bērnības bija uzlikts, ka tu ej latviešu skolā, latviešu bērndārziņā arī? Jā, latviešu bērndārzi arī. Un es arī nemācēju, sanāk tā, ka krievu valodu es vispār nebiju mācījies nekad kā
tikai skolā vienu gadu. Un tā bija saruna valoda vienkārši mājās. Jā, bet arī rakstīt un lasīt es iemācījos kaut kā dzīvē ejot vienkārši. Šampūnu pudelītām lasot. Čist. Ok, zinu, ka tev ir labi, tu esi nodarbojies ar cīņas mākslu. Kā nokļuvu līdz taekwondo? Nu, tas ir tieši tie, kad man bija kaut 12, 11 gadi, kad mamma teica, ka dators par daudz, un tad viņa tāda, tu iesi tur, viņai pazīstamais bija treneris Roberts, un caur darbu kaut kā pazīstams, un viņš taekwondo tieši trenēja, un tad Roberts nevarēja tur trenēt, viņš nebija Ziepniekkalnā, viņš netrenēja tur, jā. Un tad Jānis Pavītols, mans treneris, kurš man paņēma trenēties, un es 7 gadus notrenējos, dabūju melno jostu, un bija lausti pirksti, lausts deguns, kas tik nebija. Es, ja nemaldos, man karatē experience bija, man aizvilks treniņu, man uzšāva pa degunu, es vairs neaizgāju. Es atceros kaut kur, tas bija līdz 4. klasē, ja tas bija mērsugā, tad es tur līdz 4. mācījos, un tas bija mans experience. Es aizgāju, man kaut kas uzšāva, un es vairs negribu. Man tieši otrādāk, kad salauz pirksti, man sākumā salauz pirksti, tad salauz degunu, un man tur... Vajag tagad tas asinīs, es uzreiz tās. Kad salauz degunu, visas palika tāds, ka, reāli nekas vairs... Kā tagad, kad tev ikdienā vairāk, tu visu laiku spēlē, ņemies, cīnies, kā tev sanāk, ar taekwondo sanāk vēl kaut ko? Taekwondo vispār nesanāk, sanāk Covid laikā visas zāles bija ciet lielākoties, un tad nevarēja neko izdarīt, un tad kaut ko mājās es tur, kā latiski ir zarjātka. Rīta vingrošana. Jā, kā rīta vingrošana tikai taisīja, bet tā arī baigi nenodarbojās neko. Un tagad taisos tieši, kad jau tagad iet uz zāli un kaut ko trenēties. Jo es saprotu, ka mans organisms neiztur. Viņš dod visas slodzes. Tad tur būs vēlāk arī, ko es gribu. Kā tu no cīņas mākslas tik līdz CS-am? Tad bērnībā tu kaut kad paspēlēji kaut ko? Jā, īstenībā bija tā, ka kad es jau kādus 3 gadus, man bija 15, 14 gadi, kad es jau kādus 3 gadus jau trenējos taekwondo. Es sāku spēlēt, tad bija 2 spēles, ko es riktīgi daudz spēlēju. Bija League of Legends un bija CS. Un League of Legends man bija kaut kāds, tas bija 2. sezona vai 1. beigas, un man bija kaut kāds Diamonds 3. Okay. Un tad man bija doma, varbūt League of Legends kaut kā mēģināt izsisties vai kaut kas tamlīdzīgs. Jo man kaut kā parādījās tā doma, jo man sanāk... Tu varētu pēc šitās domas pārāk, tad tu ātri atzīši vienu lietu. Tīri. Tu tā kā, tev nesanāca izsisties, ja, bet... Es tev varu parādīt, tas ir orģināls Challenger jackets. Es zinu, ka tu novērtē. Es reāli novērtēju. Viņš izskatās stilīgi. Tas ir jackets, ko sūta top 200 spēlētājiem katru gadu. Tev bija? Nē. Galīgi Animal komandā šis ir face and jackets tieši. Latvijā ir, ja nemaldos, 5 šādi. Tas ir nereāli cool. Vienkārši tāpēc, ka tu LOL pieminēji, tad es tā... Un Riots sūta, viņi pēc tam tur kaut ko pamainīja, jo ar loģistiku, tur problēmas ir, bet... Tas ir nereāli cool. Un tad es... CS, visu laiku mainījos, kā LoL daudz spēlēju, tad CS daudz spēlēju, tad LoL daudz spēlēju, un tad CS es dabūju globālu, kas tajā laikā globāli bija riktīgi grūti dabūt. Es dabūju man bija kaut kāds, cik laika, kaut kāds štuka 100, štuka 200 stundas. Un tad es aizbraucu uz pirmā lana CS-ā. Kuru, ja es nemaldos, es atceros? Goigs Zanimo sāk? Jā. Nē, sākumā aizbraucu uz Ludus 1-1. Un tad Goigs Zanimo 5-5, man liekas. Jo es atceros, kur man pat ir pierakstīta pirmā atmiņa. Tad brauc uz LAN eventu. Tieši, Goigs Zanimo pirmais tas bija. Un tu nereāli ātri izdod. Jā. Man šķiet, ka es atceros, es vēl spēlēju ar... Ja es nemaldos, es spēlēju vēl ar Jolti. Nē, es spēlēju ar Silveroku, Fates... Varētu būt, jā. Ar tiem čūkiem un... Tu atnāci, jūs pakāsāt, tu aizbrauc mājās. Bet tad es arī iepazinos ar Airiku un Husky, arī, man liekas, tajā lānā. Man šķiet, ka ten ir jautājums, jo tas tiešām, nepateikšu, bet tā ir mans spilgtākā atmiņa par tevīm, ko es tā arī tu gribēju pastāstīt, ir, tu atbrauci, tu pakāsi, tu nebija kaut kāds 8 mēnešus, un tu bija 2x2 turnīrs, un tu ar Olti, kā viņam bija? Opa? Nē, ar Joto. Ar Joto Oto, jā. Jā, atbrauci ar viņas 2x2 un uzvarēji. Jā, varētu. Un man bija tāds, what the fuck, čelīt, tu tā kā nesen tā kā, neko nevarēji izdarīt, un pēkšņi tu tā kā
Good. Un, ja es nemaldos, aizgāju tev papsivilkt, kas notika, un tu tā, es visu šo laiku diemā sēdēju. Es kāpāju, es tur mēģināju kaut ko ar kaut kādiem internetā. Es nezinu, Empire Flames, man liekas, komanda bija tāda, bet es neatceros, ar ko es tur jau spēlēju, bet mēs trenējāmies reāli. Un es biju kapteinis, to es atceros, un tad kapteinis ir sliktākais roles vispār. Bet kas tev, vai tur kaut kāda sakritība, tu tāds atnāc, tu zaudēji, tu pēc tam tev bija stratēģija, es izdarīšu šito, lai es varētu būt labāks, vai? Man vienkārši likās, ka tas ir laikam no teikumā, kad tu vienreiz zaudē, tev gribās. Tāpatās kā man lauza to degunu, lauza pirkstus, es pēc tam gāju un braucu uz samsacību un braucu. Un tāpatās arī šeit laikam, ka vienkārši, man negribās zaudēt, man negribās atcerēt, lai mani atcerās vai neatcerās vispār, vai atcerās kā pēdējo tur vietu vai kaut kas tam līdzīgs. Man gribās uzvarēt. Pēc tam jums gāja tīri labi, arī ar komandu Ludus, kad spēlēji. Atceros vēl aizvien, kā tu nelikumīgi dzēri monsterīšus no somas un ēdčipšus. Es nekad, man liekas, tā nedarīju. Nebija, jūs atnācāt kā komanda Ludus, jūs sēdējāt un es pieeju, man šeit tev bija. Bet tas nebija es. Es vienmēr biju kārtīgs puika, un es šķistā nedarīju, bet tas bija, man liekas, opa. Man šķiet, ka arī tu biji iesaistīts. Es biju vēl dusmīgs, tāpēc, ka tev nebija 18 un bija monsterīts. Es 100% esmu pārliecināts, ka es nebiju. Ok, tad skatoties, un sākumā tu vairāk tusējies ar Ludus, es ar Galīgi Zanimo. Tā vienkārši sanāca, jo man šķiet, viņi tev bija tuvāk, viņi bija arī ikdienā vaļā. Viņi nebija tā kā mēs tikai brīvdienās. Es atceros par to Ludus, kā bija. Tur es aizsūtīju e-mailu tur Rudolfam, kas strādāja tur. Un viņi, tur bija kaut kāds announcements, ka viņi meklē komandu. Un es tās... Auto arī taisīja viņš šeit. Jā, un es tās aizsūtu e-mailu, vai es nevaru pamēģināties tajā komandā. Es atbraucu uz to Ludus, un tad es iepazinos ar tiem džekiem, un tad viņi tā, jā, nice, riktīgi, jā. Tad mēs tā arī sākām spēlēt. Bet tas ir tāds randoms, es e-mailu, es pat nepazvanīju, nesūtīju, ne SMS, neko, es e-mailu aizsūtīju. Nē, Ludus tajā laikā darīja ļoti labi, jo, cik es pareizi arī atceros, tad bija tas pats fakts, kā arī, ka viņi uztaisīja to visu biznesu, tā ideja. Viņi arī LoLā tāpat darīja, vienkārši atsauc vairākus LoLerus, visi spēlē, paskatījās, kas ir labāks, un uztaisīja no tā komandu. Tas ir kinda normal experience manā uzturē, un tu jūti, ka tad sākumā kaut ko devu, vai ne? Komanda Ludus, protams, ka nevar runāt par tiem līmeņiem un augstumiem, kas ir tagad, jā, bet tomēr tā pirmā sajūta, ka tu ir komanda, ka tu pārstāv kaut kādu klubu, tas vairs nav tā kā staks. Tas bija tā, ka... Jūs braucāt uz egzāmenu, vai jūs godīgi sakāt, braucāt kā uz karu? Reāli. Es tā kā kēdījos heitoju, tā kā kēdējos. Es nekad neesmu bijis ļauns, bet man patīk tā kā kaitināt cilvēkus. Bet, ja godīgi, es tā baigi arī... Tas laiks, viņš viss tāds miglains tādā ziņā, ka tik daudz bija treniņu un viss, un tur pirmie tie lāni ar komandu, un pirmā komanda vispār, un tad... Varēja braukt uz to klubu, trenēties un tā. Tad uz egzāmenā brauc močī. Tad vienkārši, bet tas ir nice emocijas un laikam arī tas bija viens no pašiem. Es domāju, jau ap to laiku es kādu jau 8 vai 9 mēnešus jau spēlēju tā normāli. Un šie lani, ja mēs skatāmies, tas jau arī bija tas tavs pirmais experience, kad tu saprati, hei, ten ir possible more to come, jā, vai kā tu vispār, kā tev tā sajūta? Kā sākumā es aizbraucu? Tu vienkārši uzrakstīji pastu, tad abām komandām, tu spēli klubu, tā laikā aktīvi notika lani, notika ļoti bieži, jo taisīja gan Ludus, gan mēs. Jā. Un tad es braucu sākumā uz 1-1 tur Ludusā, tad aizbraucu uz 2-2 Galīgi Zanimo, tad 1-1 es uzvarēju 2-2 papis, bet es negribu papist, es atbraucu uz nākamo 2-2, es uzvaru, es savācu tur kaut kādu stāku, es gribu 5-5 uzvarēt. Neuzvarēju, un tad, kad es tikai uzvarēju? Man liekas, kad ar Haskiju un Airiku jau spēlēju tikai tad jau. Bet tas ir jaunajā jau. Man šķiet, ka vecajā tu nevienu neuzvarēji. Vecajā, man liekas, es neuzvarēju. Vecajā man šķiet arī Valsons nepalika uzvarēts, un, labi, tur bija arī citi, tur es Raus kaut ko pacēlu un vēl, bet tu tur nebija. Jā. Es vispār tajā laikā atceros tajā Sarkandaugā, kad tajā klubā sēžu tur.
Acenda. Tur zina, Tomšs. Man tajā brīdī likās, ak, Dievs, cik viņi labi spēlē. Bet jau bija kaut kāds mērķis, un tajā brīdī tu vienkārši baudīji momentu, kad tā nebija tāds, es iešu spēlēšu, es būšu pasaulē labākais. Es vienkārši, man patika tas, man patika vibes, man patika atmosfēra. Es kā gameris savu iekšā, ja. Un man patīk reāli atmosfēra, tu sēdi, tu atbrauc ar savu datoru. Jūs tagad jaunā skola nezināt, kas tas ir. Mēs atvedam savu datoru, pieslēdzamies klāt, visur tur galdi, tā, apsēdies, galds šitāds, nu tu mēģini kaut kā tur Bet tev bija problēma. Man šeit lielākā daļa visi bija nereāli priecīgi, ka eksāmenā bija galda augstāk. Bet īsākiem cilvēkiem tas radīja problēmas. Tā kā rītīgas problēmas. Jā, tas ir. Un tad es tur sēdēju uz kaut kādas spilventiņu, jā, vai kaut kas tāds bija šis. Jā, tā ir tāda lieta. Un jā, tagad tu paspēlēji tur, pēc tam aizvērās gan vecais eksāmenā, gan vecais Ludus, atvērās jaunais eksāmenā. Atvērās jaunais Ludus tajā laikā, bet tu laikam nebija jau tad vairs nevienāds. Es jau nebiju, es uz to jauno Ludus arī baigi negāju. Es kaut kā ar Haskiju aizbraucu uz turieni noformot naudu, bišķi par 2x2, jā. Un kā tu vispār, tev jau bija kaut kāds plāns, tu tā kā, kur sākās tas nākamais pakāpiens? Tu sapazinies ar Haskiju, kurš tev noteikti arī daudz deva. Es sapazinos, pašā sākumā bija tas Cryogen, es neatceros, vai tu zini, pēc Ludus bija Cryogen, tā nebija kā orga, tas vienkārši bija names un es, Opa, Daniels bija, tas Daniel Mad, es nezinu, vai tu zini. Zinu, kā viņš bija? Nē, bet kaut kam viņš bija, kaut kas tur bija. Man liekas, tas ir Ludus arī, tam Rudolfam bija, bet es neatceros. Es šis neatceros, kā tur bija, man šķiet, tur nebija pat kompats iesaistīts, vai vēl kaut kas nebija iesaistīts. Tur bija kaut kas ļoti interesants, jo tur bija tas brīdis, man šķiet arī, kad Inda aizgāja no Go Exanimo, un viņš bija tur, tur bija, tas bija interesants brīdis, jo tur bija, tā kā man šķiet, ka tur bija kompats iesaistīts un viss. Jo tas bija tikko, kā Go Exanimo komanda Unicorn finālos zaudēja pret Flariču, Milenu, kurš dabūja Faceit banu pēc tam. Kas? Enzo te bija, ne? Jā, Enzo. Enzo, man liekas. Jā, man tas nosaukums vienmēr, jo man tas Enzo uzreiz šķiet, bet nav Enzo. Jā, kāds Enzo vai Gekons viņiem bija kā treneris tā laikā. Mēs tur aizbraucām uz Tartu, ja es nemaldos, vai kur bija Interlands. Nē, Vīlandi. Vīlandi, jā. Un tad mēs aizbraucām sākumā uz pirmo, mēs viņu zaudējām ar to Cryogen, ar Opa un visu tā pārējo, kad uzvarēja. Airis uzvarēja, jā. Un es biju meiteņu komandā aizbraucis. Jā. Es biju ar Apovitu un dāmām aizbraucis. Jā, tas bija pats pirmais tāds turnīrs, uz ko mēs aizbraucām, tad ar laiku tas viss papasās, ko mēs visu tur darījām, kaut kas tur neaizgāja. Un tad sākās tie laiki, kad Haskijs vienkārši uzraksta, ka negribu uzspēlēt tur 2x2, vai aizbraukt uz kaut kādiem turniem, mēs aizbraucam, tie iepazīstamies. Es vispār viņu nezināju, viņš tās vienkārši uzrakstīja kaut ko man, neatceros, kur Steamā vai kaut kur. Un mēs aizbraucām, tad mēs sākām tur uzvarēt, un tad aizgāja tie Volsung laiki sākuma, aizgāja Skinlords laiki. Tad es vēl Skinlords vienu brīdi nospēlēju. Skinlord prasībām tu atbildi tajā laikā, bet tev vēl nebija 18? Nē. Bet tu zini, kādas ir Skinlord prasības, jā? Kādas? Spēlēt CS pēc litra šņāma. Tikai tev ir jāspēj nomet 20 kils pēc litra. Mēs nerekomendējam alkoholu. Jā, nē, tu nekādā gadījumā, bet tā ir lieta, ko neesam bija Rocket League turnīrs Latvijā tieši. Te pašā laikā, kad jums bija fināli, kuros tu nespēlēji, un tur bija arī viens spēlētājs latviešu tieši, kurš reāli viņš spēlē sliktāk, viņš ir skaidrā. Un tu redzi, ka viņam draudz to glāzi spēles laikā. Mums ir veikas, un tad viņam uzmanās. Un mēs ar Gekonu sēžam aizmugurē, un šitā jāpiezvan ir akcidentam. Akcidentam, jā. Es saku, Skinlords prospekts Chelsea. Bet tajā laikā vēl Skinlords bija tāda, viņi mēģināja. Vēl zalīdi. Jā, es atceros, es spēlēju kapteinis, Udris, Akvards un... Kapteinis vēl viens spēlē, Akvards man šeit arī. Jā, varētu tā būt. Es baigi, riktīgi kaut ko ilgi nebija ar viņiem runājis, kaut ko. Es tā ik pa laikam kaut ko uzkontaktēju, bet tā ilgi nesaskaņoju. Un tad pēc Skinlords aizgāja Volsung, ka mēs sākām braukt uz... Pirmais bija Gameons laikam. Nē, sākumā bija Interlands. Pagaid, es uzvarēju, man liekas, Interlandu vienreiz. Man arī šķiet, kad uzvarēju. Es uzvarēju, jā, es aizbraucu ar Skinlordiem.
Nē, tas ir otra reize. Es otrajā uzvarēju. Bet es biju abas divas reizes. Ar meitenēm es biju otrajā reizē. Pirmajā reizē man šķiet, es pats spēlēju. Es neatceros gan ar ko. Es atceros pirmajā, man liekas, Airiks uzvarēja. Airiks Husky, tie uzvarēja pirmajā, un es uzvarēju otrajā, kad es aizbraucu ar... Tie, kas skatās, tur Airiks noteikti skatās Huskys, jūs, ja kas komentārā, tur palabojiet apakšā. Čau, Reini. Čau, Sandri. Tu zini lielāko mīmē, ne? Kad Reinis spēlēja Goigs Zenamo komandā. Nē. Viņš spēlēja Goigs Zenamo komandu tikai tāpēc, ka viņš mans mazais brālis. Kā mēs jau bijām Grīnbergi. Tas, jā. Ok, un tad jau tu sanāc, ka tu kaut kādā cits virzienā skatījies, ja vēl nē. Jo sākumā es kaut kādu to laiciņu Volsungā nospēlēju, kaut ko mēs braukājām pa to Baltiju. Aizbraucām uz to Gameonu, aizbraucām uz TTU, man liekas. Nē, TTU bija ar Skinlordiem un Interlands bija ar Skinlordiem. Interlands mēs uzvarējām, TTU mēs dabējām kaut kādu 5. 6. vietu. Un tad ar Volsungu mēs Gameonā bijām tikai. Jā, bet tu ar CISu un par nākotni vispār pirms tā Gameona pat nedomāji? Es vispār nedomāju ar CISu un vispār par to nākotni tādā ziņā, bet... Jo man vienkārši Gekons ten bija tā, pasniedz no tā variācijas, viņš arī par to Gameona kūleni. Viņš saka, ka pirms stage, kad tu esat paziņojis, ka tu to taisīs. Un Reinis saka, nē, domāju, nedara. Gekons domāju. Tāds arī bija čist. Reinis tā saka, Marek, lūdzu, nē. Marek, nē. Bet Reinis ir tāds, viņš tāds bišķi introverts. Viņš anti-cringeru, un es esmu tieši tās hype. Vajag, jā. Es to taisīju tīri emociju. Gekons, mēs ar Gekonu vienkārši runājamies, kāpēc es ļoti daudz vienkārši prasu Gekonam arī par jautājumu par vēl kaut ko, jo sanāk tā, ka es kādu brīdi nebiju CS scēnā, un es negribu, tā kā arī baigi sērt kaut ko, un tad viņam bija tas pats jautājums, kā varētu būt, kad, piemēram, ja tu izvēlētos, paklausīt Reinī? Kad tu neuzmest, redz, tas viss stāsts, kad Hūčs pēc tam te redzēja vēl kaut ko. Ja godīgi, es pat nezinu, jo man taču Hūčs pēc tam arī uzrakstīja, bet es kaut kādā feistā viņš mani satika, viņš zināja, ka es zinu krievu valodu, tad viņš redzēja to kūlu un viņš tāds, mums vajag tādu dalību komandā. Jā, es to redzēju, un viņš arī saka, ka īstenībā tas kūlens bija laikam galvenais iemesls, cik, kā viņš to ir pagriežis šobrīd, jo viņš, viņš tiešām, kad Hūčs man jau pasauc EPG, viņš teica pašā sākumā jau, ka, mēs tev paņemam tikai kūliņu dēļ. Man tāds, es saprotu, bet tas ir tāds kā joks, un, protams, nepilnībā, bet tas laikam dēļ tādu kā... Vai šis kūlens vispār tas kopējais skats, tu man savā ziņā, es nezinu, atgādini kaut kādas lietas, vai šis viss ir tā kā bišķi nodomu? Jo, tā kā, es nezinu, mūsdienās var runāt par miģeiku, ka tev ir jābūt zināmam, ka tev ir jābūt impulsiem, vai tas vairāk bija tāds, tu gājies to Gameonu? Es tāds cilvēks esmu, es tīri emocijām. Nebija nekāds nodoms. Jā, es jau vienmēr launos kaut ko bļauju, tur, šidā te, es lecu ārā ar kūli, tad šis tīri emocijām, es tāds cilvēks arī esmu, vienkārši tāds more. Bet tas tev arī šobrīd man šeit palīdz, jo, Krievijā, es zinu, ka Krievijā tas ir ļoti svarīgi miģeika. Jo, ja tev ir lielāka, krutāka mēdīja personība, jo tu esi arī daudz vēlamāks komandā. Jā, un tu esi daudz vērtīgāks kā spēlētājs. Un nesen ar vienā intervijā teica, ko tev nav pat jākomentē, bet teica, ka Virtus Pro vispār ir samērā neinteresanta komanda tieši dēļ tā, kā jums ir tas spēles stils, tas pēdējais sekundes. Tas ir HTV confirmed? Man šķiet, ka jā, un tur izteicās tieši tā, ka faktiski tu un Quickers daudz maz, jo jūs vienīgie, kas pirmkārt runā angliski normāli, un kad tu ar tiem saviem prikaliem, ar vēl kaut ko tu padari, vispār tādu. Un tas man šeit ir ļoti krūta, un es to tieši novērtēju. Man prieks, ka patīk. Man arī patīk, protams. Ok, tu saņem EPG piedāvājumu. Tā nav Latvija. Jā, tā jau 18 gadu dzimšanas diena. Jā, tas bija, es atceros pilnībā, ka es nospēlēju 4 dienas testā. Tikai, jā? 4 dienas es nospēlēju testā ar EPG, ar viņam prakus, un man bija brīvdiena, jo man ir dzimšanas diena, un es pieceļos, un man Hūčs VK uzrakstās, Марик, поздравляю с днем рождения, ты очень классный человек, ты очень крутой. Подарок вот контракт. Jā, tā arī bija. Viņš tāds, поздравляю с вступлением в команду, apsveicu tevi ar komandā. Kļūšam par biedru. Jā, un tad es biju tik laimīgs. Tas bija mans pirmais līgums. Vecāki,
Viņi vienkārši to tā kā atļāva rolot pa dzīvi, ja viņi jau ko ar tā pašā EPG saprata, ka, hei, šī ir reāla karjera, šī ir reāla tava iespēja. Vat kā tev tur no Game On laikiem, ja tu vinēji kaut kāds arī Baltijas turnīrs, tu kaut kādu naudiņu atnesi mājās. Nu, Viņam bija tā, ka viņi man lika ultimātumus, ka, piemēram, es tajā laikā vēl mācījos skolā. Viņi teica, ka, ja tu labi mācījies, priekš viņiem labi bija 7,5 atzīme un uz augšu. Un man vienmēr bija augstāk par to, un tad viņiem nebija nekādas problēmas, ka es trenējos, sēžu, un pie tam es taekwondo visu laiku trenējos. Tajā laikā vēl es gāju visu laiku uz treniņiem. Un tad jau, kad sākumā es tos tulānus kaut kādus uzvarēju, viņi redzēja, kā man tas patika, ka visur tur piedalīties, braukāt un tā, viņi visi supportoja mani. Un tad jau, kad pirmais līgums, viņi saprata, ka ok. Kad viņiem parāda pirmais līgums. Es zinu, ka tu vispār par naudām mums ir vēlāk tur jautājumi, tu nedrīkst tā konkrēti runāt, bet kā tev tur ar atalgojumu tad IPG tajā laikā? Es tajā brīdī, kad man bija 18 gadi palikuši, priekš 18 gadiem, kad es vēl mācījos skolā, bija riktīgi laba nauda tādā ziņā, ka tas ir daudziem normāli cilvēku alga, jā, un tad bišķi varbūt zemāk par tur, kas man tagad ir, bišķi zemāk. bet sanāca tā, mamma gāja uz darbu, tad jau drīkst pētāt, ko tā mamma darīja un tās, arots vai? Tajā brīdī man mamma strādāja, es nezinu, kā to sauc, viņa strādāja, kur tamožņa, nevis tamožņa. Muita, jā, kaut kā ar to saistītu. Tad faktiski sanāca tā, tu jau ar savu pirmo līgumu dabūji tādu pieaugušu cilvēku algu. Jā, man liekas, man bija lielāka alga par manu mammu uzreiz. Tāpēc bija tā. Tas tā nēstī. Ok, laiks komandai EPG un Huč. Pastāst par šo laiku, pastāst vispār, kā tu tur jūties. Cik tur kopā bija? Tas bija gandrīz gadu tur. Gandrīz gadu es aizgāju jūnijā, sanāk, es 8-9 mēnešus nospēlēju. Un es jūlijā aizgāju, kāds 9 mēnešus nospēlēju. Un bija nereāli naiz. Pirmkārt, es saukoju, es visu sajūtu to experiencu, to... Prapitavaldi, jā. Prapitavaldi, jā. Čista man, jo, kad tu atnāc komandā, kas ir augstākā līmeņa spēlētāji, tu sāc vienkārši kā mācīties un mācīties un mācīties. Jā, tu uzsūc, un vienā brīdī es paliku vienkārši, sākumā es biju tāds kā nevičok, kā tāds beginners, bet pēc tam es jau biju tāds vairāk kā star players, laikam. Lieliskākais piemērs, kur par šo es varu pateikt, ko es arī dzīvē redzēju, bija, kad ģenerāls, PUBG mēs spēlējam visi kopā Latvijā. Visi spēlējam, tas līmenis ir tāds, viņš aizgāja pie Krievu komandas, uz 2 mēnešu viņš atnāk un viņam ir... Jā, tā ir. Viņš ir cits cilvēks, viņš tur kālo tādas lietas un tas experience, ja tu spēj uzņemt to informāciju. Plus man šķiet arī tas, ka tur bišķiņ pazūd tas latviešu joks, kad latvieši tu zini, ka visu laiku kasās. Jā. Kad ir ego, kad latvietis vai tu tā kā spēlē citur, tu esi tāds piezemētājs. Jā, tā tiešām ir, jā. Un tad vienkārši tur tik daudz ko iemācījos. Es arī daudzās intervijās esmu teicis paldies Hučam pirmkārt, ka viņš man atrada, un otrkārt viņš bija kā mans tāds kā mentāls skolotājs, jā, mentāls un spēles skolotājs. Viņš tur ar viņu kontaktu? Jā, visu laiku es ar viņu runāju, mums ir riktīgi labas attiecības ar viņu. Ko viņš pats dara šobrīd? Viņš tagad ir treneris Entropic komandai. Entropic, jā. Tas ir kaut tier 3, 2? Viņi ir top 15 vai top 16. Nopietni? Jā. Es esmu no tiem, kuram ir iesprūdis atmiņā HLTV reitings, kur 2 gadu atpakaļ. Jā. Bet tagad... Nopietni, jā? Viņi kaut kā top 20, man liekas, ir, jā, tagad. Jo tur spēlēja arī tieši Entropic spēlēja mans no Elements Pro Gaming, kas bija spēlējis ar Aliens, Nickelbacks, Space, Huč. Tad vēlāk Krīmes paņēmām. Vai kas? Ja tu esi Entropic, ar Q beigās. Jā! Nē, šito es zinu. Nickelbacks, Krats, Lucky's, Aliens un Foresters. Vot, un sanāk no Elements Pro Gaming. 17 viņi ir? Jā. Nickelbacks un Aliens, ar ko es spēlēju EPG, un Huč, ar ko es spēlēju EPG. Tagad ir Entropic, viņi arī visiem līmenis spēlē. Viņiem ir atkal, man šeit varbūt es salīdzināšu ar vienu latviešu spēlētāju, zinām, tāds Flaričs ceļš. Es uzskatu, ka Flaričs ir visstrādīgākais latviešu spēlētājs, kur es jebkad mūžā esmu redzējis. Tieši viņš vienkārši... Es piekrītu. Ja tev, es uzskatu, ir ļoti liela daļa talanta, tad viņš, tā kā, teiksim, tas starting points viņam ir average, bet viņš tik ļoti strādājot spēja, parādīt to tur.
Un tad rekur tie puikas arī iet to ceļu, kad viņi varbūt tās nav tik talantīgi vai tajā brīdī. Vai arī ne tā paveicās ar to laiku un tā visu to pārējo. Protams, jā. Un par Flariču arī runājot, tālāk pēc CPG es taču aizgāju uz Pro 100. Mēs līdz tam tiksim. Mēs līdz tam tiksim. Man arī ir noteikti jautājums, ko es tam neesmu ierakstījis. Vienkārši tāds, ja man ir daudz lietas, kā es jau to iepriekš pirms intervijas teicu, noteikti skatīšos, kad man atbild un tad kaut ko piemitināšu. Tad ar 2018. gadu otro pusi tev bija stabili 3 piedāvājumi CISā. To arī HLTV to teica, EPG palikt, Forza un Pro 100. Jā. Varbūt pastāstīji par visiem tiem piedāvājumiem, vai kā tu to redzēji. Es zinu, ka tu tur biji pat sarānkojis, ka tu vislabāk gribēji laikam uz Forza, ja? Jā. Un tad uz Pro 100, un ja tev nesaiet, tad tu paliki TPG. Jā, bet man arī Eiropiešu komandas piedāvāja, bet viņas tādas... Pastāst par šīm 3 un par Eiropiešiem, man tur ir vēl tev. Sanāk, Forza tur nesagāja vienkārši. Man riktīgi patika ar viņiem spēlēt. Bija nice. Es nospēlēju kaut kādu mēnesi. Un mēs uzvarējām kaut kādu turnīru, pat kaut kādu online turnīru. Bet tur nesagāja ar līgumu vienkārši. Mēs nevarējām sarunāties normāli. Viņiem bija no IPG tev jāizpērk, vai tev bija līgums jau beidzies? Nē, man Elements Pro Gaming, paldies viņiem liels, ka es ar viņiem sarunāju, ka viņi mēnesi mani, ja kāds grib nopērk, ja nē, tad viņi man atbrīvo. Bet man bija riktīgi labas attiecības ar visiem no Elements. Bet tas ir īstenībā ļoti liels rētums, jo ļoti bieži, pat Flariča gadījumā tur kaut kas nav samaksāts vai vēl kaut ko nesauksim. Komandas nerunāsim, tā varbūt daudz, kas ir. Bet tas ir diezgan stabili. Ja es nemaldos, pat komandā, uz kur tu aizgāji Pro 100, Spreldenam bija ļoti liels problēmas. Tur ir savi stāsti. Tur noteikti, ka var vainot abas puses, jo uguns nedeg viena, bet es arī to esmu dzirdējis vienkārši. Tas ir tā ļoti, tev bišķi veicās. Man šķiet, klausoties to stāstu, kad uzrakstot e-mailu lūdums, aizgāju uzspēlēju ar to, iepazinos ar to, uzmet kulenu, paņēmu uz Krieviju. Bet es tādu atļaušos man pateikt, ir runa, kad veiksme ir stipro īpašība. Tā kā veiksme ir tiem, kas daļa no... no skilla savā ziņā, jo tas, kurš vairāk cenšas, kurš ir tāds cilvēks, viņam ar tā veiksme biežāk uzspīd tehniski, tā runājot. Forza tev nesnāca, tu automātiski aizgāji uz Pro 100? Jā, es aizgāju uz Pro 100. Pašā sākumā negribēju ar viņiem spēlēt. Kāpēc? Reāli, viņi mainīja spēlētāju jau kaut ko. Viņiem nopirka krāšu uz Vegu. Viņi sākumā ar krāšu bija. Tad viņi paņēma sākumā Sviat, ir tāds spēlētājs Krievu. Tad viņi paņēma Džejo, Igauns. Un tad viņi mani testēja, un viņiem, man liekas, viņiem vienkārši palika zēbāli testēt, un tad viņi neko necentās neko, viņi jau tādi padevušies. Bet tas bija arī laiks, kad Zels nebija tik ļoti iesaistīts, viņš pats cīnījās par savu karjeru. Jā, viņš nav ievēl spēlēt tajā brīdī, un viņam šis bija riktīgi maz laika, un tad es arī tāds, kāda jēga man te spēlēt, un tad mēs uzvarējām kvalifikāciju uz Bangkoku, uz Toyota. Tas bija Worders thing, ko es atceros. Mēs vienkārši randomā skatos, kaut kādas mēs uzvarējām Spirit finālā. Mēs uzvarējām Spirit, kas bija favorīti tajā mačā. Mēs tieši ar es un Vadims tur nereāli nokapājām to best of 3, uzvarējām. Un tad man tāds, jūs ticat, ka mēs varam kaut ko, un tad viss tas sāk, un man tāds, ok, davai. Un es aizmēs uz tas arī. Un kā tev vispār tas Pro 100 laiks, tev kā spēlētājiem? Ņemot vērā, kad IPG tev iedeva baigo boost. Tādu. Un tad kā tev bija tā Pro 100, kā par pārī pats Zels varbūt tās, kas tur, jo Pro 100 bija... viņš piesaistījās arī, cik es saprotu. Jā, bet viņš piesaistījās bišķi vēlāk tajā otrajā daļā, pirmajā daļā, kad es spēlēju ar Ivan Defu, Kenzoru un Flariču. Tad bija nice, mēs turējāmies top 30, bet nebija tāda sajūta, ka mēs tur baigi varam kaut ko, un tad mēs nofēlojām, mēs netikām uz Minoru. Mēs zaudējām jūnijā, kad es... 11. jūnijā zaudējāt? Jā. Tā bija man dzimšanas diena, mēs skatījāmies laukos, pie telces bija izvilts portatīvā, un jūs zaudējāt, mēs ar Gekonu, kā šodien atceros, tu redzi? Un man liekas, tajā mēnesī es tieši izgāju uz FPL arī. Es atceros, ka es biju nereāli mēt, ka mēs netikām. Un tad sapratu, ka kaut kas ir jādara. Es sēdēju bootcampā tajā brīdī, un es saprotu, ka mēs netiekam. Un es sāku kapāt to FPLC. Es uzvarēju to FPLC tik uz FPL. Tad bija... Mēs pamainīju spēlētājs. Defu bišķi agrāk. Mēs paņēmām Nickelbacku, un ar Nickelbacku mēs netikām jau. Defu mēs jau izņēmām pirms tam.
Tad pamainījās vēl Ivanu Kenzoru noņēma un paņēma Weilanderu Worldeditu un treneru Pipson bija tāds treneris. Jo tajā brīdī, jo Weilanderu Worldeditu un Pipsons, viņi, Weilanderas Worldedit, viņi bija kaut kādās 8 majoros. Riktīgi, tur atkal sākās tas soak. XP. Kad tu dabūji, tad sanāk tas brīdis, jūs mēģināt kā jaunie, faktiski sanāk, ka tu pat ar Vaģim tajā brīdī komandā bijāt kā most experienced, bet tajā pašā laikā tas ir diezgan stulbi teikt, jo ar Vaģim jūs arī Latvijā tā kā varējāt, tā kā tas līmenis, laikam, tur bija tā, ka tāds kā krieviski zastoji, kā, reāli. Nostāvēt, nogaidījāt kaut pozīciju, un tad mēs paņēmām tos 3. Un tad aizgāja atkal tas, kā es teicu, ka mēs... Lauku kā cilvēks, un tad Vadim paņēma uz Hellraiseriem. Un mēs paņēmām Dimasiku, uzvarējām 2 slānus Indijā un Bosnijā. Kas tas ir? Tas ir kaut kāds cits dīvainais ceļš iet pa kaut kādiem šitādiem dīvainiem laniem. Tajā brīdī mums taču... Mēs bijām kaut kādi top 30 komandi, mums iedod invite, kāpēc ne? Protams, gribētu... Man savā laikā, ja es nemaldos, tas bija arī Hypertone sākums, vai ne? Man arī bija vēlme, bet toreiz ļoti ātri Jānce Gekona to apēda. Man bija ideja, ka Hypertonā fināls ir Beslā, nevis tā kā Besla fināli. Bet ka Hypertone kaut kāds Besla top 2 komandas cīnās pret invitotām komandām. Man bija doma toreiz tieši tā savu kaut kādu Pro 100 vēl kaut ko, jo Balfons jau tu arī Besla bija labs. Un tā ideja, tieši, kad radīt to zvaigzni, bet toreiz Gekons ar Jāni ļoti bija pamatot pret, ka tomēr pirmrimārais ir vietējo puika attīstība, nevis mēģināt tur vilkt. Man liekas, tajā laikā tieši mēs arī spēlējām to Besla sezonu ar Ivans un Flarič. Bet mēs beigās netikām. Mēs izgājām uz landu fināliem, bet mēs, man liekas, netikām. Ivans, Flarič, Husky un Viskas, man liekas. Un mēs netikām uz fināliem, jo mums bija kaut kāds turnīrs vai kaut kas samaizīgs. Bet jūs vietā viņi spēlēja? Jā, spēlēja Bimas, Lietuvietis, un spēlēja, es neatceros, kas Brokijs mūši. Varētu būt, Es atcerējos, es ar Brokiju Lanā spēlēju, mēs uzvarējām Tallinu. Ar mani karogu? Ar mani karogu? Man tik labi bildi joprojām stāv visur ar to kausu un karogu. Jā, vienkārši tas bija mans tāda vīzija. Es ar toreiz domāju, kā jaunieši varētu piesaistīt vairāk, tieši parādot, ka nav tikai mūsu tās vietējie, bet vilkt, kaut kāds mēģināt zvaigznes atvilkt, kaut vai vecas, bet vēl kaut kāds. Pro 100 aprindās spēja sev pierādīt ļoti labi, un tad jau var nāca iespēja kāpt tālāk pa karjeras kāpnēm. Pastāst, kādas sajūtas, ka pirmoreiz dzirdēji, kad par tiem irsēs Virtus Pro? Tu teici, ka tu jau kādu laiku iepriekš zināji? Es jau janvārī zināju. Kā tas ir tev? Tā kā piezvan Huršiņš, klausies, braķiši, man zvanīja. Zeus. Labi, vai jebkuram, kuram tur ir tas kontaktloks, vai Zeus piezvan, viņš klausies, man tam Virtus Pro zvanīja, viņi tā kā prasa pa tēvīm, cik naudiņas, cik kas. Tā arī bija. Es vienkārši sēdēju, man zvana telegramā Zeus tās. Tev ar Pro 100 beidzās līgums, vai viņi izpirka tev? Izpirka, ok. Jo man Zeus tās zvana, klausies, Marek, Virtus Pro rakstīja, viņi interesējās. Ja kas es visu sarunāšu, var neuztraukties spēlētāju. Man bija tāds, ok, safe. Bet, man Virtus Pro nozīmē daudz, bet man nozīmē tieši daudz vecāka komanda, tāpēc, ka tā bija vecākā CS komanda vecuma ziņā. Un man kā cilvēkam, kurš nedabūja 18 gados, labi, kaut gan mēs 18 gados ļoti daudz arī Lānas un pasākums Latvijā nosaukt, bet tas nebija tas, kas tagad. Un man vienmēr bija tāds, es spēlēju to PUBG, tur man sanāk vēl, un tāds, es varu, man ir trīcārs, bet es varu. Un es skaties uz Virtus Pro, jo fāši, ka visi šitie, viņi bliež, un tu sēdi, un tu saproti, var. Un man Virtus Pro tādā ziņā, es arī biju Krakovā mečā ar Gekonu toreiz, un es atceros brīdi, ka Virtus Pro zaudēja kaut kādā semifinālā vai kvatrī. Tur gan jau zālē bija. Viss zāle nomirst, neviens nerunā. 15,000 cilvēku. Vienkārši tev bija sajūta, ka tu esi bērēs. Un tajā brīdī tu saprati tās emocijas, cik ļoti Polija mīl to visu, un cik tie vietēji atbalsta. Tā kā būbi. Man arī ir paši vairākas bildes, un tāpēc man Virtus Pro, kā komandā, man 2 komandas, kas vienmēr ir patikuši, ir Navi un Virtus Pro, tādā ziņā. Jā, tas sastāvs šķisti bija leģendārs, bet tev bija tā kā Virtus Pro un Only,
Vai bija vēl kaut kādas opcijas tajā brīdī? Nu, ģipā ir tas piezīmējums, Zelsam saka, hei, re, kur ir opcija, mēs gribētu... Tā bija vienīgā opcija tajā brīdī, jo ne katra komanda bija gatava izpirkt. Tev tas līgums noteikti bija diezgan sāpīgs. Nē, bija normāls līgums, bet tur par mani vienkārši tā, kā es biju kā labākais spēlētājs tajā ProSims tajā laikā, un tad Zevs arī loģiski pieprasīja normālu naudu. Jātājums varbūt tāds uz atjautību uzreiz, jo EPG, tu teici, tu pelnīji jau vairāk nekā māma, tad kā tev bija ProSims, tev alga gāja uz augšu, uz leju? Bija lielāka, bet nepārāk. Nepārāk, ja tādā ziņā. Okay. Ar Virtus Pro, kā lai saka, es nezinu, vai tas ir vispār jautājums, ko tu drīkst atbildēt, bet es vajātāšu, cik ilgi tev ir līgums? Nu, tu uzreiz paņem kaut kādu entry līgumus, tev tur ir uz īsu brīdi, ja tu viņu uzreiz noslēdz kaut kādu rītīgi garo tevi. Man tagad ir uz 3 gadiem līgums. Bet tas jau ir kaut kāds otrais, ja? Tev pirmais. Uzreiz viņi tā kā tev kā ilgtermiņā skatījās. Okay, tas tā rītīgi forši, kad, es domāju, tā ir komanda un organizācija, kas uzreiz, tas arī tev parāda daudz, kad, hei, Virtus Pro redz, ka tu esi nākamos 3 gadus mūsu top zvaigznes. Un arī, zini kā, kad tu pirmo reizi, kad tieši runāju ar Sergeju, ar general manageru Sergeju Glamazdā, pirmo reizi, kad mēs sazvanījāmies un vispār pēc tam, kad tas viss transfers tik smūti, nekādas problēmas, arī tagad organizācija, var just, ka cita līmeņa. Viņi ir gan naudiņu papelnījuši, gan arī, man šķiet, tā ir ļoti tāda svarīga lieta, ko daudz arī savā laikā nesaprata ar Goigu Zanemo, kad mēs tikko sākām, spēlētāji, vajadzētu algas. Kā tu vari maksāt algas, ja mums nav? Bet, piemēram, tāda kompānija kā Virtus Pro, kas jau ir, brands, kas ir vēl, viņi jau taisa ģenerē naudu bez jums. Un līdz ar to tur tā attieksme, tā sistēma ir daudz sakārtot, kas ir ritīgi cool. Un tu arī šodien esot pie mums ciemos, ja Goigs studijā, tu pats redz arī, kā mēs esam pastrādājuši, lai vispār, dzīvē... Visi, kas neredz, te ir nereāli. Te ir rīktīgi. Es ienācu, man bija tāds, Zini kā, es varbūt Iekindāru bišķi pabeigtošu, man tur ir vēlāk jautājums, bet es kā viens no Goigu Zanemo īpašniekiem esmu ar mieru, ja Iekindāru spēles uztaisīt kādreiz kaut kādu mītingu vai jauno spēlētāju apmācību, jo mums vēl zina visi Goigu Zanemo kompi, mēs neesam pārdevuši. Es varu tev lanu uztaisīt, kad tu līd. Tas ir tāds vienkārši tev prātā, lai tu cik svarīgākais šobrīd fokusējas uz savu karjeru. Esmu pārliecināts, ka future, nākotnē tas varētu notikt, bet... Jā, fokusējas šobrīd savu karjeru, bet jā. Kad beidzot nokļuvu Virtus Pro, tu Gekonam teici, cik es saprotu, vai kādam citam, kad tas, kā viņi strādā, un tas, kā Džeims skālo, ka tā ir pilnīgi cita pasaule. Tas ir nereāli. Īstenībā... Tu biji tikko pie Hūča, kurš tev atvēra jaunu pasauli. Tad tev ir Vordadits, Zevs, kas tev var pasauli. Un šeit tev ir atkal jauns līmenis. Tur ir vispār. Tas, kur es iepriekš spēlēju, tas vispār. Es pirmajā prakā ienāku un tur tik daudz informācijas flow, ka sākumā bija grūti spēlēt, jo tu neesi pieredzis pie tādas informācijas. Tieši Virtusā, jā? Jā. Bet man liekas, visās komandās. Piemēram, Navī lika ārā TeamSpeaku vai kaut kādu momentu no Blasta, kur viņi tur mirāžā kaut kur splito A, kā teroristi. Un tu tur visi bļauj, viss kaut kas notiek. Un tu spēji izvilkt to informāciju, ko tev vajag. Jā, ar laiku tu iemācies dzirdēt, ko tev vajag dzirdēt, un tu arī iemācies teikt, ko tev vajag teikt un neteikt, ko nevajag. Lieki info, kā koms nepildīt. Un tad tur vispār dažādi, un arī treniņi, kā notiek vispār treniņrovišana process, kā notiek treniņi kā process. Sistēma, jā. Sistēma vispār tas ir. Esmu 100% pārliecināts, ka mēs strādājam visvairāk nekā cita komanda. Jā? Esmu 100% pārliecināts. Un viņi arī, Visi tie cilvēki no Virtus Pro ir tādi, kuri viņi negāja pa komandām kaut kur, viņi nespēlēja tur kaut kur, viņi visi kopā kā viena ģimene bija visu laiku, Kickers, Busters un James. Viņi nenokāpa paši, viņiem nebija nekāda, viņiem nebija Hūča, viņiem nebija Zeusa, kas viņiem palīdz. Viņi hardworking. Viņi paši sēdēja bootcampā 3 gadus un paši tika līdz major finālam, paši izdarīja tā, lai viņus paraksta Virtus Pro. Un tad Sanji atnāca, bet Sanji arī Viņam ir 6000 stundas, man liekas. Bruno man teica, ka Sanji, pirms viņš aizgāja pie jums, viņš nomainīja to roli. Ja? Viņš bija tik
čalis, nu tieši kā šāvējs. Jā, bet viņam arī... Iedomājies, viņš jau uz FPL tika, kad viņam bija 1800 stundas. Tas ir maz. Tas ir ļoti... Es tiku, kad man bija kaut kāds 4,5. Un viņš jau vienkārši agrāk 1,6 spēlē. Un tad mēs, kuram ir pie 15,000 stundām, nu pa visiem CS-iem kopā jau. Jā, un tad es tev nopietni saku, Sanji tagad, man liekas, ir 6,000 stundas vai 6,700. Tik maz. Tas ir, man ir 12. Bet viņš bija, kā viņam arī, nu tomēr jūs visi tāds sagaidat kopā, jums bija jāsaprot, nu, ka jūs veidojat komandu. Arī tev noteikti ir kaut kādas vietas, kur tu saproti, pirmais ir nevis tas, kā tu noperformos, bet komanda. Jā. Nu, nebija grūti tā. Nu, tu vienmēr esi gājis, ragojis. Kaut gan to man šeit tev arī atļauj visur. Tev ir bišķi sagājis ar to, ka tev, nu, tā kā, tu vari lekt. Es pat šī eventā skatījos, tev ir 0,6 uz openingiem. Jā. Un beigās ir 8,6. Nu, ģipa, tu tā kā... ir tā, ka vienkārši mums ir sistēma, kādā mēs spēlējam, un ir tā, ka James, es to nopietni saku, tas ir kaut kas, viņam IQ ir kaut kāds 140. Es to nopietni saku, viņš ir riktīgi gudrs. Un viņam reāli, viņam arī smadzenes tā strādā sistemātiski riktīgi, ka viņš, man piemēram, esmu tāds, ka, vienalga. Ķipa tu sajūtām vairāk. Jā, bet viņš izdomāja visu, kā mēs spēlējam, visu kā, un viņš pastāst, ja mums patīk, nepatīk, un tad viņš vienmēr arī, kāpēc es, piemēram, daru, ko es daru, tāpēc, ka viņš saprot, kas ir manas stiprās puses un ko es gribētu arī pats darīt. Viņš domā par vēlmēm, par spēlētāju vēlmēm, ko tu gribi darīt, ko negribi. Jo es visu dzīvi biju spēlējis kā tās roles, kas man tagad ir. EPG es tādu spēlēju, tāpēc, ka man nebija experience, Huč man tā uzlika spēlēt. Un tad es arī sāku spēlēt kā entry fraggers. Ja tas jau arī bijis tas, kas tev raksturo no faktiski pirmā uzvarētā Exanimatā 2x2, kad manā uzturē tu neesi bijis nekad gudrs spēlētājs. Vismaz sāku, tu esi bijis tups aimers. Vienkārši es biju aimers. Es tev nopietni saku, līdz Virtus Pro es biju nereāli. Vienkārši, es aimoju, neko neaizdomāju. Es atnācu uz Virtus Pro. Tu zini tik daudz lietas, par kurām tu vispār man bija tāda jau... Tas tā kā lolā, ka tu pēkšņi saproti, ka tev ir visi jālās hito, bet tu esi vienmēr sēdējis tur toplēnā un tur having fun, uzšāvs skills vēl kaut ko. Bet izrādās, ja tu vienmēr nolās hito, tev būtu daudz vairāk naudu un tu tāds ar laiku tas šķiet tik pašsaprotam, bet man īstenībā bija divas reizes, kad man bija tāds kā openings vienkārši, kad es aizgāju uz EPG, tad uzreiz cita pasaule. Un kad es atnācu uz Virtus Pro, vispār cita pasaule. Vienkārši, un tu sāc, es tagad varbūt izskatās tā, ka es spēlēju kā agrāk, bet īstenībā, ja tu... Tur ļoti daudz prāti. Jā, ja tu reāli ieskaties, tad... Jo to var šeit varbūt bišķi, nezinu, tā kā pamatot vai izskaidrot ar to pašu faktoru, kad mentāli, kā tev ir 0,5 uz entrijiem. Tu esi pakāsis visu entrijas, ko tu ej. Tu jau prātā nedomā vairs to, kā tu jūties. Tu jau prātā man šeit skaties. Statistiski esmu labs entrijs, es eju un mēģinu vēlreiz, jā? Man ir tā, ka pat, piemēram, tev galvenais ir jāsaprot, ka katram savā komandā ir roles, jā? Tas ir skaidrs, jā. Un kad tu saproti, ka, es varu mirt 0,7, bet ja mana komanda iegūst no makas, mana komanda, man ir tik daudz situācijas, kur es vienkārši aizēju solo, kaut kur vienkārši, ir, nav, ja? Jā. Un mana komanda māk spēlēt no tā, ka ja ir, ahojien, bet ja nav, tad... Padēs uztaisīju, tā kā ne pa tevīm, tā kā mazu rantu, bet Kargans Vertigo. Man bija žēl komandas, viņš pat beigās intervijā atvaino, viņš teica, ka viņš tiešām ir tā sajūta, kad viņš 11 raundus pēc kārtas iziet nomirt. Kāda ir jābūt? Tu salīdzināji mani un Kerganu. Nē. Es vienkārši skatos, kāda ir tā sajūta tev kā spēlētājiem, ka tu 11 reizes esi izgājis. Man ir bijuši tāds kārtas. Es to nopietni, bet to noraksta kā savu veidu flūku. Vienkārši tajā dienā neiet un viss, jā? Ja godīgi, skaties, mēs ar komandu vienmēr skatāmies spēles, kuras mēs zaudējām, uzvarējām, nav svarīgi. Vienmēr fiksējam kļūdas. Un, ja godīgi, riktīgi daudz situācijas, kuras tu nevari nekā ietekmēt, jo tev ir tās roles. Jo, piemēram... 1-1 tā arī ir 90%, tu vienkārši vai viņš izēmo vai tu? Jā, vai arī tev full blind nošauj, vai arī tev, tur ir riktīgi daudz situācijas, kuras tu nevari baigi ietekmēt, bet tev vajag dabūt to zonu, ja? Un tad daudz notiek tā, ka man ir bijušas spēles 0-15. Jā. 0-15. Es reāli gāju, miru, mana komanda kaut kur 4-5 uzvar. Jā. Es atkal gāju, miru, uzvaru.
5-5, kaut kāds executes. Es skrienu ārā pirmais, full blind man nošauju, es nomieru. Un ir tāda spēle, bet galvenais ir, man nesen bija tieši, kad bija problēmas ar muguru pēc Katovicas, man bija tāds vien brīdi tāds kā confidence lūzums tāds, jo bija grūti spēlēt, bija neērti, bija riktīgi, un mēs arī zaudējām Katovicas, un bija slikti tāda pašķība. Bet pēc tam es parunāju ar Dustanu, ar Džēmu, un tur, kad tu saproti, kas ir tas, ko tev jādara, tad nav svarīgi, kas notiek. Bet tev vienmēr ir aiz muguras vēl 4 spēlētāji, kuri iztasīs. Plus, es ceru, un tāds jautājums, tev arī pats spēlē, man šeit tu vairs nejūti. Tu pēc spēles vari tur, bļēns, es sūdīgi nospēlēju. Bet spēles laikā, tu man šeit, tas prāts ir bloķēts jau vai ne? Tādā ziņā, ka es nedomāju par to, ka man 0,7 vai kaut kas tam līdzīgs. Es domāju par to, ka tā šitais nesanāk, ko varētu pamēģināt, ko viņi dara, kā lai to countero. Ļoha, kicker, atnāc, uzmet man te flash, viņi parasti tā spēlē, un tad tev 1,7. Tad tu tāds, viņi vairs nestāvēs tur. Uzmet man flashu tur citā vietā. Man liekas, viņi tur nostāsies, lai man nogalinātu 2,7. Tā tu vienkārši kamrakojies. Brunā par šo arī runāju, kad es sev paņēmu bišķiņu Brunā kā tādu skolotāju šo eventu tieši. Viņš man arī skaidroja par to, ka cik ļoti CS ir izmainījies, kad ir vienkārši pozīcija, kur skaidrs gaiši zina, ka tu gamblo. Piemēram, Dust 2 kaut vai pie durvīm. Stāv čāls. Viņam ir pozīcija vai stāvēt ar muguru vai ar seju. Ja viņi flashos, viņš uzvarēja, un viņš saka, un nav nepareiz čance. Un tev atkal lienot ārā ir 2 varianti. Lekt ārā, jo tu domās, ka viņš būs pagriezies, vai mēs flash, un tad, kad tas ir sava veida tas ir tik ļoti jau nostrādājis, un tu daļai mini. Zini kā, visi zina, ko visi dara. Tagad CS ir vienkārši, tas, kas bija 4 gadus atpakaļ, 3 gadus atpakaļ CS, tas nav CS. Tas, kas tagad notiek, es to nopietni saku, tur tik daudz laika jāvēlt un tik daudz jādomā, lai uzvarētu. Ja katrai pozīcijai vienkārši ir X lietas, kā tu vari viņu izspēlēt, un ja tev ir upperhands. Tu nekad nevari nospēlēt no visa. Tev galvenais ir galvā jāsaprot tas, ka kaut kādā, es nespēlēju no šitā, tu vari nospēlēt, bet beigās tu trāpies tādā kā diapazonā, kur, piemēram, ja tu visu flasho, tad cilvēki saprot, viņi izgāja šito zonu, pat ja viņi tur nav, viņi saprot, ka visdrīzāk jūs tur esat. Un tad viņi tev vienkārši izrāž. Viņi attiecīgi nospēlē pretī. Un tad kaut kādos gadījumos, piemēram, ja tu dzirdi AVP ir kaut kur citur, tad tu vari paņemt dueli bez flasha. Jo zini kā, čans, ka tev AVP uzvarēs. Tu vienkārši lasi karti, tu lasi spēli, tu no tā arī attiecīgi spēlē, tu ņem savus chances, tu ņem kaut kādus šos gambles. Smagi ieguldītais darbs daudz mēnešu garumā kulminējās uzvarētā Flashpoint 2. Tas bija arī pirmā reize, kad es sev prātā bišķi apzinājos, kur tu esi ticis. Jo es par spēlēju, Fletch vienmēr, protams, spēlēju, tu tur biji, tad tur vēl viss kaut kas ņemās. Un man vienmēr bija tāda fona skaņa, es nemelošu. Bet brīdī, kad bija Flashpoints, man bija tāds, ne jau Marek. Un zin tas lepnās sencīši kaut kādas. Bet es ar tur kaut kur piedalījos, lai es tur tīk. Un es atceros, es ļoti reti tvītoju. Un es ietvītoju tevi, es atceros to pirmo lānu pie zevīm. Un es pat tagad runāju, man acīs asaras ieskrēja, jo tas bija brīdis, kad es tiešām, man CS jau kādu laiku neinteresējos neko, un es spēlēju, un es saku tāds proud father time. Bija nice. Jūs paņēmāt, tā ir pagaidām līdz šim lielākā tava uzvara karjerā. Tehniski, money-wise, un arī daudz gan toreiz teica, ka kaut kas tur nespēlēja, tur bija kaut kāds... Tur bija tā, ka tur spēlēja no top 5 nebija neviens, tur bija Bigi, tur bija OG, tur bija Fnatics, bija tādas top 10 otrās puses komandas, nevis top 5, tāpēc arī bija tā, bet es nezinu, man liekas, mēs labi nospēlējām. Laiks atbildēt par saviem vārdiem. Jā. Tu mammai mašīnu nopirki? Es vēl nenopirku, bet... Pastāst varbūt skatītājiem, kas nezina, jo tāds arī latvieši tev varēs kārtīgāk šo atgādināt. Bija tā, ka es intervijā kaut kādā Flashpointā man jautāja... Cik reiz tu fuck pateici? Jā, tā pēdējā, jā. It's fucking awesome!
Tas bija nice emocijas. Bet, jā, es intervijā pateicu, kur tērēs to naudu. Man tāds, mašīnu mammai nopirkšu. Es taisījos, bet tad parādījās bišķi citas prioritātes, kur vajag investēt naudu, bet es tuvākajā laikā... Man vajag, kā tu to pasniedz, citas prioritātes investēt. Bet nopietni, tuvākajā laikā es to apsolu. Ja nav noslēpums, ko plāno ņemt viņai? Es noskatījos, ja viņa... Pats pirmais, kad man tā nauda atnāca, es tāds pateicu, tu esi izvēlējis viņu tādu, es pagaidām domāju, un man tāds jau 2 mēneši pagāja, viņi nav izdomājis, un man tāds, bet es tad tur iztērēšu pagaidām, un ja kas tas, un pēc tam nopirkšu viņu tādu, jā, safe. Tā tas notika, jo es taisījos viņai nopirkt pirmajos mēnešos. Tāds, varbūt ne pa tēmu arī iepriekš. Tu tā kā uzskati, tu nāc no tādas ļoti pārtikušas ģimenes vai tāds... Nē, es uzskatu, ka mēs bijām average. Nebija nekad nekādas problēmas, bet nebija arī tā, ka mums tur daudz naudas. Jā, es vienkārši tieši gribēju saprast, vai tā māma humble vai viņai tāds vienalga par to mašīnu. Tad tāpēc bija tāds jautājums. Šobrīd ir 2021. gada, kurš ir datums? 26. jūlijas? Jā. Līdz šī gada beigām būs mašīna. Jā, absolūti. Ja viņi izvēlējās, beigās vai viņi nav? Viņi nav izvēlējusies. Viņi pat nezin modeli, ko viņi grib. Viņi apmēram saprot kādu, bet viņi tā meklē un tad... Viņa arī galvenais tā pasaka, cik tu daudz gribi iztērēt. Man tās, cik tu vēlies. Pēc tam turpinājās dominācija, uzvarot Summit 7. Jā. Un vai tajā nebrīd tāds, ka tu lidinies bišķiņ debesīs un sajūt, tāds jau viss vaļā un tipā, sākās vispār ar Cisāra Māru New Yorkas, kas bija, kur mēs Navī 2 reizes uzvarējām, tad mēs uzvarējām Flashpoint, tad mēs uzvarējām Dreamhack, tad mēs uzvarējām Summit, un tad bija tās, ka mēs labi spēlējam, mēs esam laba komanda, mēs bijām top 5 pasaulē, un tad bija Katovice, kur mēs arī riktīgi labi nospēlējām. Un tad aizgāja, kad tu to visu esi nospēlējis, kad tu uzvari, kad tu esi pieredzis uzvarēt, bet tam, kad tu zaudē, tu vienkārši aiziet. Bet, mēs cenšamies atgriezties tajā formā. Daudz apkārt runā, un arī tev tehniski sanāca, kad tu Virtus Pro komandai jau pievienojies online ērā, faktiski. Jā. Un, tas arī noteikti ir savu veidu risks, paskatoties gan uz kādiem Gambits, Heroics, Bigi, viss, kam online, piemēram, bija labs, bet tai pašā laikā tāds arī izdod diezgan ātri. Pastāst, kāds bija tās sajūtas, spēlēt pasaules klases turnīros, tu stili sēdi mājās, un, ja es nemaldos, nezinu, vai tā publiska informācija, tu vēl pie vecākiem dzīvo. Jā, pie mammas, jā. Tā kā, kāda ir tā sajūta? Mamma, mēs šiem būšu skaļāks ilgāk, kāpēc? Man tur turnīrs pat 300 štukā. Ir tā, ka... Pirmkārt, es gribu pateikt, es pievienojos Virtus Pro. Jā. Es tikai jūnijā viņus redzēju dzīvē. Kad atlidojos Krievijas bootcamp. Tagad pirms ķēlmes, jā? Jā, es neredzēju viņus visu un tu uzreiz pat nelidoji, tu ar dažiem uzreiz lidoji pat nevis uz bootcamp, tu lidoji uz Maskavu, uz Havel filmēšanu. Jā, Havel, jā. Un tad, bet tas tā, mēs zinām, pa gadu jau, kaut arī tu neredzi tos cilvēkus, tu jūti viņus. Un tu jau zini viņus, arī kad dzīvē satikos ar viņiem uzreiz bija. Dzīvē satikies, tev kaut kas nebija, tur viens šķiet rāsnāks, viens īsāks. Nē, visi īstenībā, kā es arī... Nopietni, kad tu gadu jau pazīsti viņus, visi jau saprot, kā ir un tā. Un par to mammu runājot, viņi jau skatās manas spēles visas, un viņi zina manu schedule, un viņi zina manas kādu turnīrus, kas man būs un tā. Tā laicīgi jau tur vakariņas stundu pirms... Vienmēr man arī, man maksimāli atbalsta un palīdz vienmēr. Jautājums sekojuši. Kā tev vispār ir tavs sirds šobrīd brīvi? Tu esi tā kā viens ej pa dzīvi vai tev ir draudzene? Man nav draudzenes, bet tiešām arī laika. Es nesaprotu tādā ziņā, ka mēs reāli spēlējam pa 12 stundām dienā. Tas ir full job, jā. Dažkārt nav laika arī, nav brīvdienas, tajā nedēļā, tīpaši šie turnīri un tā. Un, kad tu dzīvo ar mammu, ir riktīgi grūti to visu savest kopā, lai tas strādātu, zini kā. Un tad es tieši taisos pirkt dzīvokli, un tad arī domāt par to visu. Domāt par kaut ko. Bet tas jau, cik es saprotu, es tev tur Twitterī pasakoju līdzi, tu tur jau tur āķus mētā, višķiņi, tāds brīžiem es tur
Tur bija kaut kāda atvērta meitene jau, kas tu tur kaut ko nokomentēji. Tā, ok, good job. Tā atvērta meitene, bet tāpēc, ka es tetovējumu arī gribu uztaisīt. Jā, un arī tev, ja skatās, tad es esmu tāds, nu ko? Nē, pareizi ir. Es gan gribētu teikt noteikti, ka man būs uzlikusi tādu diezgan augstu lāpiņu, jo, piemēram, redz, tad tu zini, ka stundu pirms turnīra tev jāpabaro vēl kaut ko. Meitenei tomēr. Jo arī tev pamainot to dzīvi. Ka nesanāk, tur, zin kā, finanses atļauj tur kaut junk food, sūtīt visu laiku voltiņu, vēl kaut ko, tādā ziņā tev tā, latiņa ir diezgan augstā. Ok, kāda vispār ir? Sanāca, ka ķelne, tas pirmais lielais lāns. Tā pilnīgi godīgi. Kāda bija sajūta pēc tās online-ēras? Vispār, kāda bija sākumā sajūta vienkārši spēlēt no viesnīcas istabīs katram? Jūs it kā varat satikties starp mačiem, bet jūs spēlēt kopā nevarat. Zini kā, bija tā, ka pirmkārt, man riktīgi nepaveicās tādā ziņā, ka tas Covid un tas tieši tas gads, kas pirmais gads, tas debut gads top komandā, un es izlaidu, viņi nenotika tie visi turnīri. Katovice bija jābūt Lanā, ESL Pro League, tur IM New York, tur ESL Pro League, es dzirdēju, ka nākamā arī jau ir paziņot, ka ir online. Online, ir. Un iedomājies, ja es lidotu pa Laniem, būtu daudz labāk, jo man arī patīk tik ļoti vairāk tā, ka tu esi klātienē, ka tu esi dzīvē, kaut kur skaties, kaut kur aizies uz kafejnīcu, kaut kur pasēdi, tur nezinu. Bet arī pirmais lans, es to vispār neuztveru kā pirmo lanu tādā ziņā, ka tu esi spēlējis reāli milzīgus turnīrus, Flashpoint, Katovice, Summitu, Pro Leagues tu esi spēlējis, un tu esi jau pieredzis, ka tu spēlē. Arī nebija arēna un nebija skatītāji. Jā, tur jau arī tā lieta, bet viņi arī riktīgi ķelni nereāli labi uztaisīja tādā ziņā, jo viņi saprata, ka tas ir pirmais lans, kas būs, un viņi, ja tas sačakarējās un kāds saslimst, tad tur aizies. Tas ir automātiski. Tāpēc riktīgi kontrolē to visu, tāpēc arī mēs no hotelīša spēlējām. Un pats interesantākais ir tas, ka es vēl atlidoju no Krievijas, mēs visi atlidojām no Krievijas no bootcampa. Un tur, kad tu ielido no Krievijas, 14 dienas karantīna. Vācijā, tur, cik es saprotu, kaut kas minēja, es nezinu, vai tā patiesība vai ne, tur vispār bija iespēja, ka jums varēja būt problēmas, jo Vācija tā laikā Krievs vispār negribēja. Jā, vīzu varēja neiedot, bet iedeva vīzu beigās, un tad viss sagāja. Bet arī viņi riktīgi labi uztaisīja tādā ziņā, ka viņi sarunāja ar to governmentu to, ka viņi būs tikai hotelītī, pirmās 3 dienas karantīna, katru dienu mēs testu taisījām, katru dienu. Jā, kaut arī es arī pastāstīšu stāstu. Pirmajās 2 dienās es bāzu labajā, man bāzu labajā, un viņi bāžu, riktīgi dziļi, Esmu vairāk taisījis. Jā, un man visu laiku gāja ar to degunu tā, un man tāds, pamēģinam kreisajā, un kreisajā mierīgi. Tāpēc man nav deguns, man šķīps ir deguns, un tāpēc arī pirmās tās 2 dienas bija tik nereāli sāpīgi. Bet tā vispār pirmās 3 dienas karantīna, un tad mēs varējām, tur bija praktis, kā hotela rooms uztaisīts par praktis, kur 5 datori. Viens rooms ir uztaisīts. Jā, kur mēs varējām sēdēt. Un tad... Kāpēc tad jautājums tāds nesmūs? Bet kāpēc oficiāli spēles jūs dabūjāt spēlēt no savām istabiņām? Nē, mēs oficiālo spēles spēlējām pirmās tikai no savām istabām, tāpēc, ka mums bija tās 3 dienas karantīnas. Pašā sākumā, kad mēs atlidojām, kas obligātais 3 dienas karantīnas, tu no rūma neej ārā, smēķēji istabā. Es redzēju, kurš no James bija? Nē, ne James, bet Kvikards, kā saucās? Busters? Jā, tu... Veipu, un es tajā brīdī padomāju, īstenībā šī karstumā pat varbūt šis ir krūtāk, jo tu nesēdi konferenču telpā, ja jums ir logi, jūs varat atraut logu vaļā. Tur logi nevarās vaļā dažās situācijās. Dažās vērās, dažās nē. Un tā sajūta, ka viņš tur starp mačiem, un viņam ieslēdz kameru, viņš to aikas stāv. Maliņā noliekas. Un tur ir tā, ka pēc tās 3 dienām, pēc dažām pirmajām spēlēm, ko mēs grupā spēlējām, pārējās bija turnamentērija, bet arī hotelī pirmajā stāvā viņi uztaisīja turnamentērijas vienkārši, kur stāv datori, bet tur bija daudz interesantāk un labāk. Pirmo, kaut kādu 2. vai 3. spēli mēs spēlējām 4 bez Sanji, jo Sanji joprojām bija karantīnā. Un tad pārējās visas jau pret Astralis, pret Bigiem pēdējo mēs spēlējām jau visu kopā. Man šķiet, ka pret Bigiem vēl ne, bet Tas pamats bija Sančijs, tu teici jau pa 3 dienām vēlāk, un tas, ko jau mēs runājām pirms tam, varbūt tās bišķiņ iefilosim.
Ok, bootcamps, tev sanāk, tad jūnijā pirmo reizi arī savas komandas bija. Bootcamps jūs nevar to nosaukt par bootcamp. Jūs cik tur bijāt? Nedēļu jūs bijāt? Mēs bijām 2 nedēļas, 14. 2 nedēļas. 14, jo mēs pašizolācijā sēdējām pirms turnīra, lai nesaslimtu, jo ja mēs saslimstam, tad tas ir viss, mēs nelidojam uz turieni, jā. Tad mēs 14 dienas sēdējām bootcampā pašizolācijā, atlidojam uz turieni 14 dienas hotelītī. Un es 28 dienas. Tev kā ļoti aktīvam cilvēkam. Tas bija vienkārši eit un tas reāli man... Vērās ciet. Nu, ok, tajā ķelnē vēl bija fine, jo tik un tā kaut kāda socializēšanās ir. Pirmās 3 dienas nebija vispār, jā, bet pēc tam tu kaut kā jau tur aiziet paņem ēdienu vismaz kaut ko vai kaut kas tam līdzīgs, jā. Jo tur pirmās 3 dienas tev vienkārši pie durvīm astāja ēdienu. Un tu atver durvis, tāda neviena nav paņem ēdienu. Tas bišķi nedaudz te būja jautājums, ņemot vērā, ka mēs te runājam par Covid vēl kaut ko. Es zinu, ka informācijā, ko es zinu un ko tu man pats pateici, tu esi pats vakcinējies. Jā. Tad man ir tāds nesmuks jautājums, tā kā cilvēki dalās, ko tu vakcinējies, lai tikai tiktu uz Latviju. Jums ir tā kā kaut kāds noteikums, kad ir jāvakcinējās? Nē, jo tas ir katra cilvēka... Private thing, jā. Bet es vakcinējos, tāpēc es gribēju vakcinēties, nevis tāpēc, ka es gribēju... Pat ja tu nespēlētu CS, tu būtu vakcinējies un tā. Ok, tad mēs vairāk šī kontroversiāli tā neiesim dziļāk, vienkārši gribēju dzirdēt to tavu viedokli, jo saprast, jo ir cilvēki, kas domā, ka tikai uz Latviju. Tā ir viņa izvēle. Es jau neteikšu, ka... Ir jau pus Latvija ir sapotējusies, lai Stalins kvartāli iet būs. Viens no rīziniem, kāpēc es vakcinēju. Latvijā ir tieši visvairāk, ja tu skaties proporcionāli jaunieši, kamēr, piemēram, citās valstīs veci ir sapotējušies, un to var tiešām pamatot man šķiet ar to, ka Latvijā ļoti viral ir tieši jaunieši par vakcinēšanu. Cipā, hei, savakcinēsimies, nešu vasara nav kancelēt, mēs varam tusēt, mēs varam vēl kaut ko. Un tad, ok, skaidrs sapratām. Bet tev tāds ir cik gadu? 21. Tad Tallinas kvartāli var iet, jo tāds tur... Jo tagad no 21, jā. Nē, no 20. No 20, jā? No 20 viņus. Man likās no 21 uztaisīja. Un tad rekur tāds. Ok, kā vispār pamatā tērē balvu fonds? Kāda laimētās naudiņas vai algas? Kas ir kaut kādi dārgākie pirkumi vai ko tas iegādājas? Es zinu, ka tikko mēs runājam un arī ārpusē mēs runājam, tu dzīvoklis skaties. Vai ir vēl kaut kas, ko tādu lielu esi, ko tu varbūt var pastāstīt? Ne tik ļoti. Es parasti vienkārši aizsūtu kaut kādu daļu no algas vai no prize money vienkārši radniekiem, un tad pārējo es mēģinu... Tev nevajag brālēni? Bet tādu kā dārgu es vajag neko nepērku. Dārgākais skins, kas tev ir? Es nepērku skins. Tev Dāvid... jums dod, jā? Man dod, man viens pazīstamais Bastian Torup ir Dāņu traders. Un tad viņš man... Jums vienkārši iedod, jā? Viņš man iedod, jā. Un kad viņam vajag... Jā, kaut kāda reklāmiņa, jā? Viņa Twitters man ir, jā. Es ar viņu skiniem spēlēju, man ir nice, un tāpēc. Bet tā vispār... Es vispār tā nav neviens kreisīgi pirkums, pēkšņi tur samurais zobenu nopirts mājas. Kas tev tur tas augšā ir dzīvoklī? Man šeit tur kāds drakons, ne drakons? Tur kā Iņu un Jaņa, ķipa melnais un baltais, ķipa tā dragons. To tu tagad es varbūt uzlicu, tas jau tā nav bērnības. Tas jau bija. Es pārvācos kaut kādus 6 gadus vai 7 atpakaļ. Ok, kaut ko tu esi stūp, Rolex tu nopirts. Pulksteni, es godīgi saku. Es neesmu tāds cilvēks, kurš tērē baigi uz kaut kādām... Rolex mūsdienās skaitās, normāls Rolex skaitās investments, jo viņš longtermā nezaudē vērtību. Bet zinot savu, es vienkārši kaut ko... Sačakarē. Bet nopietni, es kaut kā neesmu ieinteresēts, lai vajag tērēt. Man ir nauda, kur es mēģinu investēt kaut kur, tur... Zelta laikam. Zelts nav stulbs pirkums, tas ir safe. Stulbs? Kaut kāds crazy, kaut kas, es nezinu, sēdēju internetā, kur varēja pasūtīt tur Wi-Fi pilvanu, nezinu, vēl kaut kas crazy. Es neesmu stulbs cilvēks, man nav nekāda stulba pirkuma. Katrā no mums dzīvo, tas iekšējais kāds bērns, kad pat vajag kaut ko dīvainu. Tad tu saki, ka tev nav, jā, un neko tādu neesi. Nē, es vienreiz, kad man atnāca kaut kāda normāla nauda, es aizgāju ar draugiem uz dārgo restorānu, kas ir... Līnija, kaut kāda. Kad ir vecrīgais, tur zem hotelīši tāds restorāns. Es jūtās pateiks tajā, kur es ēdu katru nedēļu, un tam man būs tāds ok. Jā, bet es visiem draugiem izmaksāju, un tad tas bija diezgan... Cik reitings bija?
500 kaut ko. Es negribu varbūt tas izklausīties tā kā es izklausīšos tūlītās, bet tas nav baigi traki, ja cik jūs bijat kompānija? 5 cilvēki. Nē, tad ir zolīts, autociņš uz katru, un tur kaut kāds viņi. Bet tas bija tāds kā, es neteiktu, ka tas ir stulbi, man rekur mēs atnācām, es jums uzsaucu, kāpēc tā. Jā, tāpēc arī tur tā lieta. Tas ir bišķi kreizīgs, jo šis ir tiešām sotaks uz katru. Man ir bijuši dārgāki rēķini, jā, tādā ziņā, bet diezgan interesanti. Stulbākais, man nezinu, vecrīgā 200 eiro atstāja. Tas ir tikai stulbākais, bet tā nekas cits nav. Temats, ko arī tu iepriekš zināji, ka es tu uzdošu jautājumu, tu nevari minēt konkrēts augsts, tu nevari minēt līgumā, tu nevari minēt summas, cik tu esi sopelnījis. Tā būsim godīgi. Bet šodien tavu karjeru beidzās. Internets pazūd. Jā. Cik ilgi tu uzskati, tu varētu nedarīt neko? Tā dzīvojot mierīgi. Tu nopirksi dzīvojot ar mammu vai ar... Nē, nopirksi to dzīvokli, un tad būs tur kaut kāda tēriņa. Dzīvoklis būs tavējs, tev nav jāērē. Tu uzskati, tu vari nākamos 2 gadus sēdēt mājās, neko nedarīt. Nākamos 10 gadus. Iespējams, tev ir tā, ka tu jau vari... es varētu... 50 gadus. Tik daudz man nav pagaidām, bet es varētu nopirkt dzīvokli un dzīvot kaut kādu laikam. Kaut kādu gadu, es domāju, stabili. Bet tas mazām tā nav nemaz tik traki, es jau domāju. Kas ir stabili? Es tikai gadu virtus prospēlē, tāpēc nav tik milzīgi. Ten ir atkal, ja, es neprasu no tēm, bet savā laikā gāja runas, kad vidēji algas ir 20,000. Tas ir fake. Nē, skaties, kā kuram skaties. Man nav tāda. Jā, savā laikā es gribētu atgādāt, ka Virtuspro komandā spēlētājiem vienkārši tika uzdāvināts mērs, ja pat cik, un tādas lietas, tā kā. Tas ir tāds interesants. Bet tu uzskati, bet dzīvoklim tu esi CS naudu nopelnījis, jā? Jā. Tīri pure CS. Tīri CS. Neminēsim cik, bet zolīt dzīvoklis, es zinu, kur, es zinu, cik aptuveni maksā. Tu man teici, es tiešām apsveicu, un tu vēl gadiņu tu varētu mierīgi mājās nosēdēt. Jā. Un kaut kas tev ir arī nebaltām dienām jau kaut kur investēts, kāds sakot, Zeltiņā vēl kaut kur. Jā. Zeltiņā un tagad nekur dzīvokli nopirkšu, un tad jau... Dzīvoklis jau var jānāzāt. Ok, nice. Rītīgi, es savā ziņā šis ir viens no lietām uzreiz, kur var atsaukties, ka you made it. Jo tomēr nopirkt no jebkādas algas dzīvokli, un šeit vairs nav kredīts, tas ir... Es varu tikai paklanīties, un es tādā ziņā lepojos ar tevi. Paldies. Esmu daļai sarūktināts, ka es nedzirdēju, ka tu esi sapircis visādas muļķības, bet laikam tāpēc, ka nav sapircis muļķības, varēs nopirkt dzīvokli. Jā, tur jau tā lieta. Ok. Bieži vien pasaules mērogā dzird stāsts, ka spēlētājs nokļūstot tur augšā, aizmirst par to, no kurienes ir nācis. Bet tas īsti nav attiecināms uz tevīm, jo es pirmkārt, tas jau iepriekš runājām tevīm, ka man bija tā kā bail tev uzrakstīt, jo man šķiet varbūt es tev traucēju, bet arī visiem, ko esmu sazinājies scēnā, visi saka, ka nē, Mareks nav mainījies, Mareks stil uzraksta, tu viņam uzraksta, ka vienkārši čērņu aizsūti kaut ko, viņš tāpatās uzansveros. Protams, ir kaut kādi brīži, kad varbūt tās tev ir maks fokus, un tu tur varbūt vari... Nē, bet arī man tu vienmēr, pat ja tu neuzrakstītu, vienmēr sirsnīgs Instagram kaut ko atsūti, un tāds... Es jau zinu, kā vienkārši... Tu vai tā piedomā, vai tas tev nāk dabīgi? Es vienkārši esmu ekstraverts. Esmu ekstraverts, man patīk... Es atceros cilvēkus, kuri man tiešām ir labu devuši, jā, un man vienmēr nav nekādas... Ja man tiešām ir laiks, es vienmēr parunāšu, apjautāšos, kā iet un visas pārējās, bet... tieši, kad spēles laikās... Spēles laikā tas ir... Zin kā es daru? Es kaut kādā turnīra laikā vai spēles laikā sociālās platformas mēģinu nevērt vaļā vispār, un tad visi ir tie meseģi, kas atnāk, parasti es daudzus atbildu pēc kāda laiciņa, tikai tad es atbildu, jo es dažkārt arī speciāli neskatos. Tur var dabūt gan pozitīvas, gan negatīvas emocijas, un tas var ietekmēt visu kaut ko. Tu, ja es nemaldos man, pirms pēdējās spēles, kas jums bija, pret Astrāls, jā. Tu mums atbildēji 30 minūtes pirms spēles. Es biju tā kā rītīgi šakāts. Mēs ar Bruno sēdējām. Es saku, pofiks, 3 visi. Es saku, aizsūti. Es vēl bez mājas. Galvenais, es pēc tam tu zaudē. Mēs Bruno saku, bļāc, iespējams viņam acis izdegt.
Es saku, ir mēs tur čels sēž ķeldē, nu ir top pasaules spēlētājs, vienkārši sūta, kur tu pēc laiks un geko un abiem. Man tas likās smieklīgi un nice. Jā, tas bija nice. Bet jā, tas ir tā rītīgi. Un arī mani skatītāji un vispār tie, kas seko līdzi, un es arī to esmu uzlicis sev kā tāds maz golu, kad es centīšos sekot jūsu latviešu kādām spēlēm un centīšos to arī atspoguļot. Pirmkārt, lai palīdzētu gan jaunajiem vairāk saprast kādas lietas, gan arī iedot to savēju inputu. Tas ir nereālais, jo vajag celt to visu kaut kā. Latvijā ir kā pa viļņiem, tā kā vai nu ir forši pasākumi, tad ir vēl, bet nav tāds saturs, kas ir kaut kas uzspēlēt. Un es savu laiciņu esmu pavadījis citur YouTube, un kaut kas arī teica, kas man bija tāds bišķi kā kompliments. Labi, tas bija pirmais CS, man bija grūti, bet kad Devošs skatījās, viņš saka, jūs šitā tiešām taisiet priekš jūsu YouTube? Es saku, man izskatās pēc kāda teļuka, kad tas vibes, ka jūs taisat. Es saku, jā, es taisīju tā, lai maksimāli cilvēks no malas varētu, viņš es noklausījos, tad tur spēlē latvieši, viņi dara to, viņiem ir tā, viņi nav favorīti, bet kur viņš uzvarēja, tādā vienkāršā. Un tad man tāds, es rītīgi patiku, un arī uz Major ir plāns sekot līdzi. Es ceru, ka mēs tieksim uz Major. Čālī, tu jau man esi piekās, jo man tā kā, tu man teici, ka pret Astrālu servis sajies. Tā kā es uz Major, man tiešām, tā kā Zolīda un cits emot. Es arī pirmoreiz dzīvē pēc ilgiem laikiem esmu atgūlis mīlestību pret CS-u. Tieši dēļ tā, ka, kur tu sēdi, mēs tiem runājamies, kā viņi fani. Un es redzēšu tev pēc nedēļas spēlēm, un iekšē ir tā, šitais mans čals. Tas ir bijis cits emocijas, un latviešiem ir ļoti izteikts, ka, ja viņam ir savējais, par ko tad ir vispār, tas ir crazy. Viss Hypertown kāda bija, kad latvieši pat Igaunijā, kur latvieši bija mazākumā, mēs tur. Jā, labs atmiņas. Vai es domāju par to, ka varētu vēl vairāk iesaistīties vietējā scēnā, veidot pats kaut kāds turnīrs, atbalstīt komandas vai spēlētājus? Es esmu par to īstenībā domājis. Es vienmēr mēģinu kaut kādā mēdījā iedot interviju, vienmēr kaut ko latviski vienmēr es mēģinu bīdīt, mēģinu kaut kā popularizēt to visu, bet par tiem turnīriem un runājot un visādiem kaut kādām citām lietām, ko pašam organizēt, tas būtu nedaudz grūtāk, jo pagaidām nav tās finansiālās, tās naudas. Prioritātes ir arī jā, man bišķi vēl nav tas, bet pēc kāda laiciņa, es domāju, mierīgi un arī pašam gribās, jo skatoties, kāds e-sports ir tur Dānijā, piemēram, vai Krievijā, vai jebkur kādā citā Eiropas valstī, tur Latvija ir bišķi tāda. Bet uz mūsu 2 miljoniem mums ir 2 spēlētāji augstākajā līmenī. tā kā, tas tādā ziņā arī interesanti. Okay. Kāpēc, tavuprāt, Latvijā nav vairāk tādu talantīgi izteikti spēlētāju un spēcīgu komandu? Vai problēma saknē ir tā kā latviešu sens spēlētāju mentalitātē, vai tur kaut kas cits ir pie vainas? Un kas ir nepieciešams, lai izglābtu Latvijas CSGO? Tu pats zini, tu esi gājis cauri daudz kam. Tu esi redzējis, kā cilvēki viens otru nodirž. Tu esi redzējis, kā cilvēki apvainojas pa sīkumiem. Tu esi redzējis, kad 2 ego lieliskiem spēlētājiem viens otru noēda, viņi dzīvē vairs nespēlēs kopā. Kas tas ir mums? Es domāju, ka vienkārši ir jāmāk. Zini, kā pats grūtākais ir kaut kur izsisties. Es sanāk, Latvijā nav pagaidām tādas kā organizācijas vai kas varētu reāli tev kaut ko sponsorēt, baigi tur komandu un to visu pagaidām. Tas ir diezgan grūti. Jā, un zini, kā es izstos uz EPG, kā Brokijs sākumā izgāja uz FPL, tad tika viņš spēlēja sākumā Epsilonos, kas ir Eiropas. Ja? Un tad, kad Latvijas tiek uz tāda kaut kādu jau bišķiņu lielāku līmeņu, tad viņam daudz vieglāk ir turpināt tālāk. Un galvenais ir tikt līdz tam līmenim, bet tikt līdz viņam ir grūti, tāpēc, ka tieši tā, kā tu teici, latviešu scēna ir vienkārši... Tev ir noteikti spēlētāji ļoti daudz, kurš to var nosaukt, kas ir influencojuši un tev palīdzējuši. Tur tas pats Hāskijs, Gekons, iespējams, Gogzanamo, Ludus un tā tālāk. Bet latviešiem ir tas laikam nesmukais, ka par spēlēt kopā viņi mēģina tev vilkt uz leju, lai pats izskatītos labāk. Es runāju par kādiem atsevišķiem, bet tas ir man šeit tas, ko es esmu pamanījis. Un kāpēc Gogzanamo īstenībā nav CSGO komanda, jo man sapīgākais experience tieši tā bija ar Indi un Gogzanamo komandu, kad faktiski
Tur pirmās neveiksmes, tie ego, vai tur viens ar to pakasīties, viens Twitterī tur kaut ko lieku pateikt. Nu, tur jau tā lieta, galvenais ir, atrast pareizos cilvēkus, atrast tādus, ar kuriem tev viena mentalitāte ceļ, mērķis, ja, ar kuriem tu vari jau iziet visu. Un pat, ja kaut kas nesanāk, tu dabū kaut kādu to experience, kas tev ir vajadzīgs, lai pēc tam kaut kādā veidā tu jau nezini, kad tas būs. Piemēram, viens kaut kāds spēlētājs no Latvijas, nezinu, tur Šilds. Piemēram, es nezinu, kāpēc, man liekas, Šilds labi spēlē, tiešām viņam, ja viņš turpinās spēlēt, viņam būs varbūt izsanāk. Cik viņam ir jau gadu? Viņš jau nav baigi jaunais. Man liekas, viņam kaut kāds 17 vai 18. Nav vienīgi maz, jā? Jā, un viņš jau nezina, vai, piemēram, viņš aizbrauks tagad, kad atvērsies kaut kāds lands uz kaut kurien, nav svarīgi, uz kuriem, uz kaut kādu landu viņš aizbrauks Baltijā. Un viņš jau nezina, vai parādīsies tāds pats hučs, bet no Eiropas, un pats interesantākais ir tas, ka... Take your opportunities. Nu, jā, vienkārši, kamēr, man bija tā, ka man nebija tā, ka es... nebija mērķis. Man nebija prioritāte, ka izsisties kaut kur, vai man tik ļoti patika vienkārši spēlēt un tā visa atmosfēra un viss, kas apkārt notiek, ka es pat neaizdomājos, kamēr tas nesnāca. Un Brokijs arī, viņš vienkārši spēlēja. Brokijs man šeit tomēr gāja ar tādu konkrētu mērķi. Uz FPL, jā. Tas bija viņš tā. Viņš jau pa Brokiju iet visādas, gan runas, gan vēl. Es ļoti ceru, ka, ja gadījumā, Helvī, tu skaties, es ceru, ka tu arī kādreiz atbrauks manīm parunāties. Ja? Es domāju, ka tas būs grūtāk, bet esmu gatavs pat uz Liepāju aizbraukt pie tevi. Es zinu, kā ir, ja par stāstu, kad būšu Rīgā. Nē, es aizbraukšu uz Liepāju, nemīst. Mēs aizbrauksim ciemos. Bet tur arī gāja runas daudz savā laikā. Tā ir tikai spekulācijas. Nesaku vēl kaut kā spekulācija, kad viņš monitoroja. Kad tajā laikā, kad viņš FPL spēlēja. Kad tajā brīdī bija ļoti viegli varēja skatīties. Un viņš vienmēr zināja, viņam ir tas nekas, kaut kāda doma vai vēl kaut kas. Bet zini, ko es tev varu pateikt? Mēs, kad paņēmām viņu uz to turnīru uz Hypertown Tallinā, viņš atbrauca, izdrāza, mēs uzvarējām, viss. Tas ir tas, ko es gribēju teikt. Pat, ja gadījumā kaut kādā brīžā ir bijuši kaut kādas šīs šaubas, viņš tomēr jau cik ilgi spēlē augstākajā līmenī. Tādā ziņā tas ir. Bet tas ir standarta latviešu, tas jo, kāds ir vajag labs, viņš malcās, viņš čītās. Tas ir arī tik ļoti nepareizi mentalitāte, ka vienkārši. Kāpēc? Es vispār nekad neuzskatīju. Man bija tās, Brokijs labi spēlē, ok, viņš tika tur FPL un viņš spēlēja labi FPL, tā pasaules un uzspēlēja. Es toreiz nesapratu un nejūtu to, bet, ja es nemaldos, Kaskijs toreiz bija Gekonam teicis, un viņš saka, rekur ir ņūtīgi, viņš aizies. Viņam būs līgums. Pat toreiz izskanēja mūsu koridoros, vai Xanmo nevajadzētu viņu nosainot ar ideju, ka viņš kaut kad būs zvaigzne. Bet Xanmo nekad nav bijusi prioritāte. Nopelnīt citu rēķinu, un toreiz mēs vienkārši lai tam čalim izdodās, bet tādā ziņā tas tāds diezgan pārsteidzošs bija. Ok, tu, Brokijs un Bimas. 3 pasaules klases talanti. Rops arī. Mēs Rops neskaitīsim vienu iemeslu dēļ. Es ļoti cienu Ropsu, bet tu sapratīsi jautājumu, ka jūs visi esat spēlējuši bezlīgas finālā, tāpēc Rops nepiemīt. Rops nav spēlējis. Bet Rops ir spēlējis Neokāpā. Toreiz, kad es stāvēju, es vēl situ ar jogurtu pudeli. Tas bija kinoteātrī Plazā, vai ne? Jā. Es skatījos. Dzīvējā? Jā, es skatījos dzīvējā. Man bija gaigs zināmā māja, man bija šitā hokejistas, lielais bungs. Un es ar jogurtu pudeli situ un Fleks uz laks sēdēju vēl. Un toreiz, es saku Inda, tu saki Pendants, Inda, Pendants. Un toreiz bija nereālais comebacks un viss. Un es Rops ļoti daudz esmu, jo viņš visos interlānos. Es atceros. Jā, viņš visur. Bet viņš nav pieminēts tieši tā. Jūs visi spēlējuši bezlīgas finālos, šobrīd jūs visi pasaules līmeņa komandās. Sakartība. Spēlēt bezlu. Bezls pagaidām nav un nezinu, vai būs un kad būs. Ja? Tas tā, to es varu godīgi pateikt. Bet vai tā ir sakartība vai tas ir kaut kāds... Tas ir loģisks iznākums kādā ziņā, kad Bezls bija augstākais, Bezls un Gamons bija augstākais, ko toreiz dabūt Baltijā. Jā. Tā pilnīgi godīgi. Un tas ir tikai loģiski, ka tie spēlētāji, kas ir nokļuvuši, ka nevajag skatīties uz to, ka ar Bezlu viņi kaut kā tur tika, kaut gan tu faktiski dēļ Gamon kūleņa arī tiki. Jā. Bet tas vienkārši bija tāds loģiski, ka ja tu tiksi tajā līmenī, tu visticamāk būsi spēlējis Baltijas labākajā turnīrā. Es teiktu, ka
tie, kas līdz turienei tiek, Jā. viņiem viss ir, lai turpinātu tālāk. Un tas ir tālāk no viņiem pašiem atkarīgs. Ja viņiem ir tāds opportunity spēlēt Beslā un spēlēt finālos un tajā Beslā uzvarēt Beslā, tas man experience, ja es nemaldos, ja neskaita ķelni, tad īstenībā tas ir tavs arī bija viens no lielākajiem. Taizeme un Indija. Taizemē bija ar tikpat liels arēns. Taizemē bija milzīga arēna. Un tur bija ar cilvēku daudz? Tur nebija baigi daudz, bet tur bija kā tūkstoši. Teiksim tā, ka ja neskaita tiešām tāds ķelni, tad viņš ir starp tādiem top tādiem lieliem. Un tad tā tomēr ir cita pieredze, ka tev jāspēlē gan ar inieriem, gan ar tas ir daudz labāk. Nu, man piemēram, daudz vairāk patīk, kad es jau vienmēr arī, es tur Indijā, kad spēlēju, tur cilvēks Mēs comeback uzvarējām pret Hellraiseriem finālā, kad mēs Flarišu tieši Hellraiseros spēlējām. Mēs Pro 100 finālā pret viņu spēlējām. Un mēs kaut ko uzvaram to comeback mirāžā un es tāds I say pro, you say 100 pro, 100 pro, 100 šitā te sāku. Es šīs monitoru vienkārši tā sāku, tur indieši kaut ko tur 100. Bet tie ir nereālie vibe, tas ir tādas emocijas, kuras tāda emocija dēļ tur reāli arī spēlēju. Nu, tā ir. Es atceros, kāpēc es tik ļoti daudz agrāk mīlēju to esportu un kāpēc es braucu uz visiem Igaunijas laniem, uz Lietuvas, Latvijas. Tas sajūts, mums vienas aizbraucu uz Tallinu, uz TTU, man admins sagaida kā Tallinu. Nu, tā kā tu jūties tā kā welcome un tu ar citiem cilvēkiem, ar citu nāciju, tur ir kāds, kas ir kaut kur izsities. Tiešām, jā. Un jūs visi vienotā vēlme uzvarēt, un tu varbūt pat zaudēt citreiz viņiem, bet tas veido kaut kāds draudzīgs kontakts. Tas tā ļoti interesanti. Okay. Savā laikā bieži bija tāda Nation Cup stila, nu tā kā valstu turnīri. Es nezinu, kad bija pēdējais tāds normāls notika, bet tad bija kaut kāds sors, tur visi blodīja, viss bija. Jautājums šobrīd sekojošs. Rīt tiek izņemts pasaules čempionāts, un tu esi Latvijas izlases kapteinis. Nosauc 4 spēlētājus šobrīd, ar ko tu spēlēt, 2 rezervists un treneri. Paskaidro, kāpēc šāda izvēle? Bet es neesmu ļauns, es tev atļauju 6 ņemt, nevis tikai 4. Okay, Tātad... Skaties, obviously Broki. Saprotam, kāpēc, jā. Saprotam, kāpēc Husky, saprotam, kāpēc Airiks. Airiks ņem. Es paņemtu. Es hype dēļ viņu paņemtu. Sanāk 4 spēlētāji, vai ne? Jā. Tad man vajag paņemt Krīnu un Flariču. Šie ir Flariču šobrīd jau 4 mēnešus. Cēs ir atvērs vienreiz. Viņš Valorant. Spēlē Valorant. Bet viņa pieredze, nu labi, kā... Un Krīnu un Flariču, jā? Jā, Krīnu un Flariču. Ok, treneris. Treneris ir grūti, mums treneri Latvijā nav. Es Gekonu pateikt. Es reāli Gekonu pateikt, bet es reāli nezinu, ko vēl tur. Tā jau arī labi. Nu, kāpēc tie spēlētāji, bet piemēram spēlētājs tas pats, es varbūt tā neizsmuki izdarīšu šobrīd, es iemetīšu Kīns. Es ar viņu vienkārši riktīgi maz esmu kontaktējies. Es viņu followoju Twitterī, kaut ko uzlaiku, ko viņš tur liek un tā tālāk, bet es neesmu sekojis viņam un kas ar viņu notiek. Es nevaru saprast īstenībā, cik viņš, es zinu, ka viņš tur laikam kaut kur izšauj, un man ir ar viņu bišķi savādāks attiecības, es viņu pazīstu diezgan sen, un es viņu ģimeni pazīstu, un es ar savā laikā viņam devu tur Moni, kamēr nebija vēl 144 Hz viņam un tā tālāk. Es jau zinu, kā vienkārši Tu spēlēt ar tiem, ko tu vienkārši zini, ar ko tu jūties. Flaričs, Krī, Huskijs un Airiks, tie ir tie spēlētāji, ar kuriem es uzaugu, tad kad es spēlēju. Es zinu viņus kā cilvēkus tik ideāli, ka reāli viņam daudz laika esmu pavadījis kopā ar Krī EPG, ar Flariču Pro 100, ar Huskiju, Airiku, cik mēs tur Latvijā kaut ko darījām un tā. Broki, tāpēc, ka reāli Broki tagad riktīgi stops, jā. Un tad man neatliek vietas, piemēram, Kīnam vai Shieldam vai citiem tur spēlētājiem, ar kuriem es neesmu kontaktējies. Es apmēram zinu, kas ir Shields, bet tikai ar Huskiju vai Kīnu es tikai zinu, tāpēc, ka mēs spēlējām tur 2x2 finālos pret Kīnu un MSN, un mēs zaudējām, es atceros. Un Tu vienkārši uzticētos tev tas gads, ka tu spēlētu ar tiem, jo, būsim godīgi, šādam turnīram arī būtu tā situācija, ka visticamāk, ka tu spēlē profesionālā komandā, būtu īsts laiks sagatavoties, un tātad vislabāk būtu ar tiem, ar kuriem tu spēji uzreiz no sītiem. Tas nav nekāds. Ok, tagad mums būs skatītāji jautājumi.
Es tagad, mums bija Instagramā, tur nošēroja, gan Goigzenamo, gan manā kontā bija jautājums, skatītāji varēja uzdot. Atbildi, kā pats vēlēs, ko tu gribi. Tāksim, @Kārlis. Cik ilgi tas prasīja, lai nokļūtu tādā līmenī, kādā šobrīd es? Davai, pirmais ceļš, bet tātad pilnais ceļš, cik gadu? Man ilgāk nekā Brokiem. Man EPG, Lūdus Kraidžens, tas ir gads. Pēc tam aizgāja Volsung Skinlords, tas ir jau 1 ar kaut ko, 1,8. Un tad ap 2. gadu beigām es iegāju EPG, tas ir jau 2 gadi EPG. Nu nē, vairāk ir jābūt. Nē, bet tas ir tikai EPG. Jā, nē, bet es skatītos vēl agrāk. Nu šobrīd no plāna, kurā es tev atceros, ir pagājis kaut 7 gadi, 6-7 gadi. Nu, un Virtas prātais EPG gads. 9 mēneši, jā? Pagaidot, paskatīties. Pro 100 es 2 gadus nospēlēju. 5. 5 gadus. 46. Jā. 6 gadi vismaz. Nu, Virtas Pro var neskaitīt, tāpēc, ka Virtas Pro jau ir tas līmenis. Nu, kaut gan tu palīdzēji Virtas Pro sasniegt. 6, 7 gadi apmēram. Es sāku spēlēt, kad man bija 15 vai 16, un tas ir jau 6 gadi. Čalis ar Niku. That's me and. Ko dari, lai nomierinātu stresu saspringtos brīžos? Nu, ko mums mācīja, ko es dažkārt izmantoju, bet man reti tādas situācijas ir, un tīpaši online, jo tu sēd mājās neko nejūt baigi, bet vienkārši... Izelpa, strādāt. Dziļa elpa, jā, un vienkārši, un arī palīdz koždāt. Ok. Jo, kad kožļā, tad tavs ķermenis domā, ka tu esi miera stāvoklī, jo tu kaut ko ēd. Jā. Un tad tu kožļā, un tad tu es iepērku kožļāts. XD Edge jautā, ko tu ēd brokastīs? Brokastis īstenībā rēti ēd. Tu esi no tiem, kas neēd brokastis? Esmu tās, jā, tādā ziņā es mīlu pagulēt, bet, nu, grūti, kad tev 12 sākās jau treniņš, un tad tev 11 jāpieceļās. Cilvēki, kas 6 iet uz darba, viņš tur 12 treniņš. Nē, bet padomā, skaties, es pieceļos kādos 10:30, man jāuztais warming up rutīna ķermenim, jā. Tad man 12 sākās, man jāaiziet uz dušu, obviously, jā, visi aizdara. 12 sākās treniņš, 12 beidzās treniņš, un tad tev vēl individuāli 3 stundas jāspēlē. Es spēlēju FPL visu laiku, individuāli un tā. Es beidzu kādos 3 naktī, man atliek kaut kāds laiks, paskatīties kaut ko, seriālu, anime, kaut kādu TikToku un visu, un tad tev nākamajā dienā piecēlies un atkal aptais. Kristaps prasa. Kāda bija sajūta tiekot pie pro līmeņa spēlētāja? Nu, vispār tas sajūta, laikam EPG bija tas pirmais, kad sēdi, un tur varbūt tas pat ne tie, bet tev pirmā zvaigzne un tāda, un tas spēlē, pret Simple vai pret vēl kaut ko. Tā tur pat bija interesantas storijas, ja es nemaldos ar Pro 100, ka tur Simples uzbīrs, lai iemāca spēlētāji. Tur bija savs stāsts Pro 100. Kāds tev tā sajūta tiekot bija pie tiem? Un kad tu saproti, ka, hei, es spēlēju, tas ir... Zini kā, tu nesaproti līdz galam to nekad, jo, piemēram, kad es pievienojos Virtus Pro, es arī baigi nesaprotu, pēc tam tikai, kad tu sāc apdomāt to, tu tev tāds, paga. Es spēlēju to 5 pasaules komandā, un tad zini kā, es to uzskatu tāds, jā, bet man draugi visu laiku tāds, tu tieši tu spēlēju to 5 pasaules komandā, man tāds, jā, čīst. Kā cilvēks neesmu baigi mainījies, un tas ir es vienkārši dzīvoju, es spēlēju, man patīk tas, ko es daru, un es vienkārši daru. Nesatraukties, bišķi mazāk var satraukties, ja tev ir labi apmaksāt darbs, tu dari to, kas tev patīk. Bet ir nice vienkārši, bet nesaprotu neko tā. Krēsliņš jautā, best skin priekš AVP, M4 un Kalašu. Ir tas Gungnīrs, zilais, tās gaišs zilais. Tad AK ir Fire Serpents, un MK ir Howl. Howliņš, jā? Jā, man nesen bija viņš, un es nosvičoju Silencer, un es atdevu to skinu atpakaļ, un tagad es mēģinu dabūt atpakaļ Howlu. Kasīts 1987 prasa, cik nozīmīgi ir fiziskā sagatavotība un kā tu gatavojies turnīriem? Īstenībā ir riktīgi nozīmīgi, jo ļoti svarīgi, kā tu fiziski jūties, kā tavs ķermenis jūtās, jo... Piemēram, kā es pēc Katrītas stāstīju, ka man sāk sāpēt mugura apakšē, jo man ir tāda, es sēžu pie datora riktīgi tādā neveselīgā pozā. Tev ir deguns ekrānā? Esmu riktīgi to, man kaut kāda, šitāds no monitora, jā. Un man mugura riktīgi tāda iztaipīta uz priekšu, un man riktīgi sāk sāpēt apakšē, jā. Un tad,
ka tev kaut kas sāk. Jo es nebiju nekad aizdomājies, ka man kaut kas tur kaut kas tur paliks slikti. Un kad tev paliek slikti, tad tu saproti, ka tie ir sāļi. Tāpēc šeit ir lieta, ko man savā laikā, kad es sāku streamot, man cilvēki nesprata, kāpēc man krāsas maksā 600 eiro. Kad jums sāk sāpēt muguru, un kad tu saproti, ka tev katru dienu ir 12 stundas pie tāda krēsla, tu kā nenožēlo. Man bija pilnīgi šit krēsls. Tabureti kaut kāds standarts. Man bija kaut kāds vecs tāds, viss jau aizgājis, vienkārši tik slikts. Okay. Lion Power prasa, kā tu izdomāji savu nickname? Es arī gribu piebilst, ka tev savā laikā bija Y. Ernings. Latvieši sauc tev pa Jāru. Jā. Es taisīju League of Legends accountu kaut kad pirmajā sezonā, kad es spēlēju, un vienkārši randomly uzrakstīju uz klaviatūras ar aizvērtām acīm Jekinders, un tad CSā es... Ko var randomly tik labu vārdu uzrakstīt? Es nezinu, tā vienkārši sanāca, un tad es mēģināju streamot LoLu tajā brīdī, un man vajadzēja uztaisīt bildīti ar to ikoniņu savējo, ja? Un tad es uztaisīju YR. Jā, un tad kā saīsinājums no Jekindera. Jā, un tad CSā es kaut ko spēlēju ar YR, jo man likās, ka Jekinders ir stulbi. Bet tad es sapratu, ka YR ir stulbi, un tad es paprasīju uzrakstīju HTV, lai man samājam uz Jekinderu. Tas HTV profilu tu dabūji kaut noteikti jau kā Exanimo, ne? Nē, es spēlēju, pat pirmā mana spēle bija Stream Me Gauntlet, bija tāds online turnīrs ar Volsongu. Maikejs 2001. Kurā brīdī tu saprati, man šis padodā? Laikam, kad to Global Elite dabūju pašā sākumā, kad vēl grūti bija dabūt, kad vēl spēlēja es atceros, es daudzreiz trāpījos pret, tad bija LDLC, tur Smits, Screams, tad bija tie visi Bulgārijas Viktors, Bubbles, kas tajā laikā topā spēlēja, un visu laiku, kad tu matchmakingā trāpies pret tādiem topiem, tad tu viņus izrāzi, tad tev tāds, jāpamēģina. Īsto.rāja prasa, kāda ir tava ikdienas treniņa rutīna? Tu jau teici, tu no rīta piecelies, treniņš, fizuha, duša, 12 stundu treniņš ar komandu. Jā, te kaut kāda puse ir praksa, kaut kāda praki vai skrimi, jā, un tad otra puse ir teorija, tur skaties demkas vai analizē kaut kādas tur, visu kaut ko tu var analizēt. Un vēl centies 3 stundas pēc tam individuāli. Un vēl vismaz 3 stundas, jā. Alvis prasa, tas tāds jautājums diezgan interesants, bet palaidīsim. Cik ilgi plāno spēlēt CSGO profesionālā līmenī? Es nezinu, negodīgi. Cik varēs? Es ceru, ka līdz tam laikam, kamēr man neapniks spēlēt. Ja man apniks spēlēt, tad es vienkārši nespēlēšu. Okay, skaidrs. Reinis Kelle prasa, kad Major pacels? Dodiet man vēl 2 gadus, un tad es pacelšu. Tad šito man neskatīties? Šito? Vēl jau jākvalificējās. Vēl jākvalificējās, jā, tur jau tā lieta. Ok, skaidrs ar humoriņu. Ieva Apšvītra Kalniņa jautā, kā tev izdodas būt tik seksīgam? Ieva, tas ir tevis dēļ, tas ir tevis dēļ salīt. Apšvītra Renārs, kā tavu līmeņa spēlētāji cīnās ar psiholoģisko stresu vai organizāciju palīdz? Tas ir bija jautājums, viņam tieši par psiholoģisko bija jautājums, viena fikus. Jā, tur ir tas par organizāciju arī. Vai organizācija palīdz? Un, jā, ir psihologi, organizācijai vienmēr ir psihologi, ko viņi var, kur tu katru reizi, kad tev kaut kas tur, kaut kas nepatīk, kaut kas aizēja, pasaki parunā, jā, vienmēr ir tev kaut kāda seanse, ko tu vari mierīgi paņemt. Un tad otrais, ko es teicu, ir tas vienkārši galvenais, īstenībā viss ir galvā, ja godīgi. Nav svarīgi, cik labi tu spēlē vai cik slikti tu spēlē. Ja tu galvā esi uzvarētājs, tu vari izrāst mierīgi jebkuru, es tev nopietni saku. Pagaid, tad sanāk, kad es būšu tās profesionāls CS. Es tev nopietni saku, ja tu aizbrauc uz, piemēram, padomā loģiski, ja, piemēram, ķelnē būtu arēna, ja? Kaut kāds čūks, kurš ir nereāls tops, nezinu, kaut kā, nekad nevar zināt, kur nespēlēja kraudu priekšā, un tad viņi uzspēlē kraudu priekšā, un viņi pilnīgi, zin kā, trīc. Pārliecība. Tu esi confident uzvarētājs, tu vienkārši, tu aizies viņu ar gloku nošaus, tādas arī beigsies. Dzērve prasa 3 lietas, kas tavuprāt visvairāk ietekmē tavu izaugsmi. Tādas kā crosshair placements, nezinu, tur kāda taktiskā domāšana. Jā, tieši. Kas ir tās 3 lietas, primārās 3 lietas, kas visvairāk ietekmē tavu? Es teiktu, ka pirmais ir
tas, ka tu analizē to, ko tu dari. Tu vienmēr skaties, piemēram, es salīdzinoši ar citiem cilvēkiem skatos mazāk kaut kādas demkas, jo es vairāk spēlēju. Ja? Bet es stilu ļoti daudz arī skatos. Ja? Jā. Un tas tev vienmēr palīdz saprast, ko tu dari pareizi, ko tu dari nepareizi, vai arī nopisīt kaut kādu vienkārši. Reku viņš tā dara, aiziešu pamēģināt. Jā, tad, kad tu skaties un tu ieraudzi kaut kādu mūvu, tev vienmēr viņš ir galvā, un tu vienmēr jau sāc spēlēt arī pret to. Tev ir tāda kartoteka, no kuras tu vari izvilkt kaut kādas brīdī. Jā, un tā visa tu arī spēlē pret to, jo tu esi redzējis, kā tas notiek. Ja? Tas ir pirmais, un tad otrais ir laikam, reāli, vienkārši saprašana tas, kurā brīdī kas ir jāizdara. Kas ir loģiski. Jā. Patmiņos prasa, vai atved magnētiņu no ķelnes. Es taču nevarēju nekur iet ārā no hotelīšana, kuras tur Jūs arī beigās nevarējāt? Es beigās uzreiz uz šātlūs lidost un viss, davai. Pagaid, cik ilgi jūs palikāt līdz finālam, ja jūs ātrāk aizbraucāt? Tie, kas zaudēja, tur pirms playoffiem, viņi ātrāk aizlidoja, un tie, kas spēlēja playoffos, nebija biļetes, ko nopirkt ātrāk, tāpēc es lidoju, kad beidzās fināls. Bet tu dabūji viņu skatīties viesnīcā, vai jums bija tā kā kaut kāda rinda un jūs varējāt laivā? Mēs laivā nevarējām. Tā kā Miks vēl jautā, cik stundas tev CSGO-vā tu iepriekš minēji? 12,000, man liekas, apmēram. Kalvis Lerhs prasa, kurš ir all-time best spēlētājs iekš CSGO līdz šim? Simples. Tu tā arī uzskati, jā? Tas ir 100%, tas ir nevienam. Un tur ir tas confidence, tur ir over roof vienkārši. Jā, es saku, tur vienkārši, pat kā viņš vienkārši runā, tu jau saproti, ka viņš ir uzvarētājs pa dzīvi. Rob Amson prasa, Unī pabeidzi? Kas? Unī pabeidzi? Jā, šā pabeigšu. Nē, es taču dropoutojos, kad kaut kādu vienu mēnesi nomācījos. Bet es tagad iestāšos citur. Man ir pa lielam, tas ir viss no jautājumiem. Mēs jau tādu diezgan garā formātā esam, bet man ir tādi īsi ātrie jautājumi. Jā. Pavisam vienkārši, es tev savas divas lietas izvēlēs, gribu paskaidrot, gribu nepaskaidrot, lecam tālāk. Pizza vai burgers? Burgers. Taekwondo, Counter-Strike? Counter-Strike. Rīga vai Maskava? Rīga, obviously. Eis vai Nažakils? Eis vai Nažakils? Eis, stabila eis. AK vai M4? AK. CS15 vai CS16? Es 1.5 neesmu spēlējis, 1.6 tāpēc. Goigs Animal vai Ludus? Goigs Animal. Ir! Tu vai Broki? Broki vairāk talantīgs nekā es. Es neprasīju kāds konteksts, tu jau pats izdomā. Blondīns vai brunets? Blondīns. Cieliņa vai meduskūka? Tas ir tā grūti. Es domāju cieliņu vairāk. PC vai konsola? PC, konsola neesmu. Rush A vai Rush B? Tur visi gaida, to default answer Rush B, davai Rush B, okei. Virtus-Pro vai Volkswagen? Virtus-Pro. Virtus-Pro. BMW vai Audi? Audi. Vasara vai ziema? Vasara. Stabil. Pizza ar ananāsiem vai bez? Ar. Ok. Huč vai zils? Huč. Grāmata vai filma? Filma. Ballīt vai CS? Kas CS? Kas tieši? Tu pats izdomā, tas ir... Nē, skatieties, ko es darīšu tajā CS-ā. Ja es tur vienkārši spēlēšu FPL, tad labāk uz ballīt aiziet. Naruto vai Pagaģi? Naruto. Alus vai šņabs? Alus. Teamspeaks vai Discords? Teamspeaks, stabil. Eiropa vai Amerika? Es neesmu bijis Amerikā, tāpēc es tādu Eiropu izvēlēšos, bet es labprāt gribētu būt Amerikā. 16-9 vai 4-3? 16-9, obviously. Tas ir vienkārši par interviju. Bija tiešām liels prieks tev redzēt. Varbūt tās kādi maz pāris vārdi mūsu jaunajiem spēlētājiem, lai viņi atcerās, ka viss ir iespējams, kad 6 gadus, 7 gadus atpakaļ mēs tiem tikāmies, tu smagi iesūkāji Goigs Animal Ladā, ja, un aizgāja mājās noteikti nelaimīgs. Pēc tam tev ļoti daudz, kur, kā teica, sagāja, paveicās, tu vienkārši darīji lietas, un no tām notika viss pārējās. Ko vārdu tev, ko tu? Kā jau es arī teicu, galvenais ir confidence pirmkārt, un otrkārt ir galvenais ticēt savos spēkos un vispār sevi. Un reāli dzīve ir tik īsa, ka labāk pamēģināt kaut ko un pēc tam nenožēlot, ka tu neesi to pamēģinājis un nevis sēdēt kaut kur, kur tu negribi sēdēt. Tāpēc, ja jūs gribat spēlēt, spēlēt.
Ja jums ir iespēja, izmantojiet to iespēju, tāpēc veiksmīgi jums!